Milzīgs prieks visus sveikt šodien. Tas nav viegli pulkstens trijos nedēļas nogalē domāt par mācību grāmatām, tāpēc mums ir milzīgs prieks, ka esam salīdzinoši kuplā skaitā. Un šodien mēs runāsim par latviešu valodas mazākumu tautību grāmatas un citu materiālu komplektu, kas iznāca pagājušajā gadā un arī šinī gadā, un īstenībā mēs visu laiku esam procesā, bet pamatā tas viss tika drukas versijas izdotas pagājušajā gadā, visas ir nopērkamas, un par to mēs arī ievad daļā jums izstāstīsim. Mani sauc Liena Valdmane, pārstāvu Latviešu valodas aģentūru, esmu metodiķe, un tostarp esmu viena no šī mācību materiālu komplekta līdzautoriem. Lindiņa, ejam uz priekšu, savādāk es izstāstīšu visus nākamos slaidus. Jā, ko mēs šodien darīsim? Mēs strādāsim neilgākā divas stundas, un šo divu stundu laikā mēs iepazīsimies ar mācību līdzekļu komplektu, lai jūs zinātu, ka ir ne tikai mācību grāmatas, bet ir arī interaktīva materiāli, ir arī skolotāja grāmata, ir arī papildu materiāli. Tā kā to mēs iepazīsim. Tālāk mēs dosim vārdu jums, jo mums kā autoriem un izdevējiem ir ļoti nozīmīgs jūsu vērtējums, tāpēc arī mēs uzdevām jautājumu, cik daudz no jums jau strādā ar šo materiālu. Tālāk jūs uzzināsiet, kā autori ir iecerējuši šo programmu un īstenojuši to mācību komplekta katrā elementā un katrā solī. Un tālāk jūs uzzināsiet, kas tad Latviešu valodas aģentūrā ir jauns, ko var izmantot gan papildu šim materiālam, gan, protams, arī atsevišķi, jo tās ir gan spēles, gan citi mācību materiāli. Semināru vada autores, man pilnīgi viss kā bērndārzā smuki priekšā ir sarakstīts, fantastiski. Es jau ar sevi iepazīstināju, mans vārds ir Liena Valdmane, Silvija Mickeviča, Daugavpils pilsētas izglītības pārvaldes metodiķa Latviešu valodas jautājumos, Silvija pamāja ar roku kārtīgi, jo tad, kad kāds kustās, tad parādās ekrānā tāda lielāka bilde. Sandra Zariņa, vēl viena līdzautore, Daugavpils universitātes docente, Sandra arī jums aktīvi māja, Linda Krastiņa, Latviešu valodas aģentūras, Latviešu valodas tālmācības skolotāja diasporas skolēniem, un ar mums kopā ir, protams, arī Vineta Vaivada, Latviešu valodas aģentūras galvenā metodiķa, kura arī varēs iesaistīties diskusijā un atbildēt uz jautājumiem, ja tāda radīsies, jo viņa jau nu zina visu par to tapšanas procesu jau neskaitāmu gadu garumā, tā kā izmantojot šo resursu un uzdodat arī Vinetai jautājumus. Nu lūk, kā izskatās mācību līdzekļu komplekts? Pirmais atslēgas vārds, ko es jums gribu teikt, kur es esmu dzirdējusi kā vienu no ļoti būtiskiem argumentiem, tas vārds ir ļoti ekonomiski pamatots lēti. Šis mācību materiāls ir lēts. Un tas ir tas, par ko mums ļoti daudz saka paldies, un es gribu tieši tāpēc jums uzsvērt šīs cenas. Šis materiāls ir pieejams. Pirmā daļa mācību grāmata maksā 3,59 eiro, darba burtnīca tikai 54 eiro. Otrā daļa mācību grāmata 2,53 eiro, darba burtnīca 13 eiro. Tās cenas ir pasakainas, un tāpēc arī šobrīd ir ļoti daudz jau šos mācību materiālus iegādājušies, un mēs mudinām to darīt laicīgi, jo, protams, mums ir sadrukāts liels skaits, bet lai nav tā, ka augustu atmostamies, un tad ķeramies klāt pasūtīšanai un izrādās, ka kaut kas jau ir aptrūcies. Kā jūs varat pasūtīt mācību grāmatas un darba burtnīcas? Lūk, ir ekrānā redzams e-pasts aģentūra @valoda.lv, un mēs šobrīd strādājam ierastā režīmā. Tā kā, protams, ir ērtāk, ja jūs pirms tam atsūtat e-pastu, jo tad tiek ar visiem rēķiniem un visu galā, bet mudina to darīt patiešo caur skolām, jo ļoti daudz cilvēki pārpērk materiālus un tad pārdod par stipri augstākām cenām. Gribu teikt, ka aģentūrā tās cenas ir tieši tādas, kādas ir šeit, bet citur tās var būt augstākas. Nu, piemēram, ja jūs pērkat caur kādu grāmatnīcu vai kādu izplatītāju. Tā kā gaidām jūs e-pastus un droši pērkat, kamēr ir, un cena tiešām to attaisno. Dodamies tālāk.
Tātad mācību līdzekļu komplektā ir, kā jau es parādīju, mācību grāmata un darba burtnīca, kura ir jānopērk, savukārt skolotāja grāmata un interaktīvi mācību materiāli ir pieejami bez maksas. Tā nav neviens, ne otrs minētais elements, nav jāiegādājas. Skolotāja grāmata tūlīt nākamnedēļ vēl tiks pilnveidota, tāpēc es teicu, ka mēs joprojām esam procesā, tur bija vēl gribējās pielikt jaunas saites un vēl kaut ko tā kā nākamnedēļ jūs redzēsiet jau gala versiju, savukārt interaktīvi mācību materiāli ir jau sen pieejami, tie ir izveidoti, nedalot atsevišķi pirmo un otro mācību grāmatu, ties ir visām nodaļām ir viens mācību materiāls interaktīvā formā ar ļoti skaistu animāciju, bērniem ļoti patīk, viņš ir skošs un vienlaikus arī jēgpilns. Es redzu, ka daudz no tiem, kurus es redzu ekrānā kaiva māja ar galvu, tā kā man prieks, ka nerunāju dumības tātad. Bet ja kādam liekas savādāk diskusijas laikā, jūs droši varēsiet pateikt to. Tā kā tas viss ir pieejams māci un mācies latviešu valodu, sadaļā metodiski un mācību materiāli, atverot sadaļu sākumu skolai, ir izveidota atsevišķa mēlīte, jeb šo apakšu nodaļa mācību līdzekļu komplekts pirmai klasei. Un tas tur būs vienmēr. Tad, kad iznāks otrā klase šogad, tad būs nākamā mēlīte klāt un tā tālāk. Ja tā kā atceraties šo apakšu sadaļu sākumu skolai. Dodamies tālāk. Šeit mazliet ieskatam, kā tad izskatās šie interaktīvie mācību materiāli. Mēs jums tos nevērsim vaļā un interaktīvi nerādīsim, bet ielikām dažas bildes vienkārši, lai jūs redzētu, cik ļoti bērnam saistoši un koši, jo mācību grāmatā un burtnīcā, īpaši darba burtnīcā, kur ir melnbalta, mēs nevaram dabūt tādu ārkārtīgu košumu un spēles sajūtu. Ja, nu tad šeit ir tāda īsta spēles sajūta, kuru var izmantot gan mācību procesā šo interaktīvo mācību materiālu izvēloties atbilstošo tēmu. Katrai tēmai ir 10 uzdevumi ar dažādiem mērķiem, gan ar vārdu nostiprināšanu, gan ar rakstību, gan ar lasīt prasmi. Tā kā to jūs visu varat iet un izmantot. Un, protams, kas ir jauki, kad interaktīvajā mācību materiālā bērni joprojām satiek tos pašus tēlus, kas darbojas arī mācību grāmatā. Tā kā tas komplekts tiek ieturēts caurumu cauri. Dodamies tālāk. Runājot par mācību līdzekļu komplekta saturu, nedaudz jau jūs redzējāt interaktīvo materiālu tajā lielajā skaistajā aplī, bet tās ir 9 tēmas. Pirmās 5 ir ietvērtas vienā grāmatā, tātad pirmajā daļā, 6. un 9. Tēma ir ietvērta otrajā daļā, un mācību grāmatas struktūra, tāpat kā darba burtnīcas struktūra un interaktīvo materiālu struktūra, ir veidota, ka ir katrai nodaļai 2 apakšnodaļas un nostiprinošā daļa, ko es zinu, ko es protu, kas tātad ir savelkot kopā visu nodaļā apgūto, iemācīto, izprasto, uzzināto, dažādi, bieži vien tās ir vienkārši spēles, bieži vien tā ir, tie ir atsevišķi uzdevumi, tātad dažna dažādi. Un, protams, jūs redzat tēmas, kuras ir saistītas gan ar to, kas ir bērnu tuvākajā dzīves vidē, gan ar to, lai radītu komunikatīvas situācijas sarunām, bet par to jau jūs uzzināsiet mazliet vēlāk, kad autori sīkāk jau stāst par katru no tiem. Nu, lūk, un nu, ātrais uzdevums. Es ceru, ka pirmais ievads ir rosinājis tādu jauku atmosfēru un nav bijis par grūtu, tāpēc uzdevums ir pavisam vienkārši. Mācību grāmatā, kā arī citos materiālos, darbojas 4 tēli. Otto, Roberts, Paula un Marta. Pie tam Otto ir atgriezies no diasporas, viņš ir no Austrālijas atgriezies. Un ļoti, ļoti būtiski ir tas, ka šie bērni ir ļoti dažādi, viņiem ir dažāds raksturs, viņi katrs interesējas par dažādām lietām, viņi arī izskatās dažādi, bet viņi šajā pirmajā klasītē ir tie tuvākie draugi, kuri turās kopā un draudzējās. Arī otrajā klasē šie tēli augs kopā ar mums. Jūsu uzdevums ir pavisam vienkārši ierakstiet lūdzu dārzētavā. Jūsuprāt, kas ir šie skaitļi? Es uzreiz varu pateikt, ka tie ir bērnu vārdi, kuri ir tik vai nu, tie skaiti apzīmē, cik Latvijā uz doto momentu dati ir no vakardienas vakara, ir Otto, cik Roberta, cik Paulas, cik Martas. Jūsu uzdevums ir ierakstīt, kādā secībā viņi šobrīd ir doti. Tātad bilstoša secība, kas ir visvairāk, kurš vārds jūsuprāt ir vispopulārākais Latvijā un tā uz leju. Mēs jums
dosim arī balvas. Tā kā lūdzu gaidam jūsu atbildes, rakstat bērnu vārdus. Tātad, kas ir pirmais jūsuprāt? Marta, Paula, Oto vai rakstat vienkārši secīgi. Tā Īveta Lukaševica ir atbildējusi. Gaidam pārējos. Olga ir atbildējusi. Aiziet tālāk. Pārējie. Balvās, es pateikšu, ir mūsu jaunākais materiāls. Parunāsimies. Tā, Kristīne atbild, Gunta ne par visiem. Vēl sagaidam atbildes. Nu, vēl divas, kad ienāks, tad es pateikšu, kuri tad tiek pie jaukajām grāmatām parunāsimies. Aha, viss. Aha, nē, nāk vēl atbildes, es nevaru apstādināt, Ingrīda, jo mums bija piecas dāvanas paredzētas, nu tad tā. Labi, es paziņoju, ka pareizā secība ir Roberti Latvijā ir 9675, Martas 5774, Paulas 3477 un Oto ir tikai 241. Un pareizās atbildes mums sniedza 5 cilvēki. Iveta Lukaševica, Vija Ancāne, Veronika, Ingrīda un Jeļena. Tā kā šie cilvēki, Ivetiņi, mums ir gādīgās rokas, kuri saņems, mēs redzot jūs ēpastu, sazināsimies, kad jūs varēsiet ienākt pēc savas dāvaniņas. Nu, ko tā tad redzat šie bērnu vārdi? Īstenībā ļauj arī uzzināt daudz par Latviju, saprotot, kuri vārdi tad ir populārāki, bet mēs tos neizvēlējāmies pēc popularitātes. Mēs ņēmām tādus tipiskākus bērnu vārdus, kas arī nav gari un nav ārkārtīgi sarežģīti. Paldies par dalību konkursu, apsveicam tos piecus, kuri ir tikuši pie jaunā materiāla parunāsimies, par kuru es stāstīšu noslēgumā. Dodamies uz priekšu. Linda? Dodamies uz priekšu. Kaut kas iestrēga atkal. Iestrēga. Roberts, Oto un visi grib palikt pie mums. Es saprotu. Nekā. Nekā neiet uz priekšu. Nu, varbūt aizgāja. Nu, ļoti labi. Viņš negrib, vienkārši bērni grib būt populāri un tā. Labi, ļoti īsi par to, kā ir iekārtota mācību grāmata. Jo tā, ja tas ievads bija vairāk, lai jūs saprastu, kā veidojas komplekts, tad nu mazliet par to, kā ir iekārtota grāmatas lapas puse. Pirmajā daļā grāmatas lapas pusē katrā lapā apakšā ar dzeltenu ir tā daļa, kas attiecas uz burtu mācību. To jūs redzat apakšā dzeltena līnija, otrajā daļā šī līnija ir pazudusi, jo līdz Ziemassvētkiem visi burti ir apgūti. Tātad otrajā daļā mēs turpinām tos nostiprināt, bet vairs neizvēršam atsevišķu rakstībai paraugus un šo burtu tā, nu, tik atsevišķi nefokusējamies uz šo darbu. Katrs uzdevums ir uzdevumiem nav pirmajā klasē apakšu uzdevumu, tātad uzdevums ir tikai viens, lai bērniem būtu vieglāk saprast, lai nav 10-1 vai 10-5 un tā tālāk ir viens desmitais uzdevums. Materiāls ir veidots ārkārtīgi košs, centāmies cik vien iespējams likt zīmējumus, cik vien iespējams ilustrēt to, ko mēs redzam. Un vēl mēs esam ietvēruši trīs dažādas ikonas. Viena no tām ir spēle. Diezgan daudz mēs esam ietvēruši spēles. Tātad tur, kur jūs redzat spēles ikonu, tur ir vainu jums kā pedagogam skolotāja grāmatā stāstīts, kā šo spēli novadīt, vainu arī pašiem bērniem rakstīts, kas ir jādara, lai šo spēli spēlētu. Tad ir pāru darbs un grupu darbs, kas ir atzīmēts ar sejiņām. Ieraugot šo ikonu, ir skaidrs, ka tātad bērni dalās pāros vai grupās. Un tad ir sadaļiņa, kas ir tā līmlapiņa mazā saucamā atceries, kur mēs liekam to informāciju, kura nu tiešām bērnam no valodas vai gramatikas puses būtu tas svarīgākais, kas tad ir, ko mēs mācām, kas ir tas, ko, kas viņam ir jāatceras, kas ir tas, ko mēs mācām. Lai nebūtu tā, ka nākamajā gadā šķiet, nē, nu tas vēl nav, nu, ka tas nav apgūts, bet ir iespēja tomēr tos visus atceries vēlreiz pārskatīt un saprast, ka jā, šito mēs mācījāmies e-pasta adresēs, neizmantojam to un to, ja. Tā kā šādā īstenībā ļoti, manuprāt, ērti, vienkārši un šeit nu nav nekas pārdabisks, par ko būtu ilgi jārunā, ērti izmantojamas lapas puses un viss. Dodamies tālāk, Lindiņa. Tā, un nu ir vārds tev. Jā,
Paldies, labdien visiem! Un kā Helēna teica, protams, ka darbs ir procesā, un lai arī pirmās klases grāmata ir iznākusi, tomēr es domāju, ka visi, kas ir iesākuši strādāt, noteikti ar gaida arī otrās klases grāmatu, kas ir loģisks turpinājums. Un tā kā darbs ir procesā, mums ir ļoti būtiski arī dzirdēt jūsu domas, kas jums patīk, kas jums sagādā varbūt skolēniem grūtības, ko vēl gribētu, ja, redzēt nākamajās mācību grāmatās, un mums ir svarīga šī atgriezinskā saite. Un, protams, mēs saprotam, un Liena lūdzu jūs ierakstīt čatā, ka vai jūs jau strādājat ar šo grāmatu, vai jūs esat tikai iepazinušies, daudz rakstīja, ka plāno, un mēs saprotam, ka jūs starpā ir tādi, kas jau strādā, ir tādi, kas strādā vēl ar iepriekš izdotajām mācību grāmatām, ir tādi, kas grib tikai iepazīties, un ir tādi, kas droši vien, kā ar grāmatu jau ir iepazinušies, un, piemēram, kā Kaiva teica, neizmanto pilnībā, varbūt tikai izmanto kaut ko papildus jau esošai mācību grāmatai, bet jums tomēr jau ir zināma šī grāmata, un kaut kāds iespējas jau ir. Un mēs gribētu lūgt jūs grupās izvērtēt kopā, izrunāt dažu minūšu laikā, tātad, kas jums patika, kas bija tas, kas tiešām, nu, varbūt jums šķiet, ka tā tiešām ir šī jaunā pieeja vai uzdevumi, kas bērniem ļoti patīk un interesē, vai ar kuriem ir viegli strādāt, vai kas cits. Tātad tieši izmantojot šo pirmo grāmatas daļu, vai arī tikai iepazīstoties ar šo pirmo daļu. Otrs, tad, kas varbūt skolēniem sagādā grūtības, jūs jūtat, ka tas, nu, varbūt gribētos kaut kā citādāk šajā grāmatā redzēt. Tad, ko jūs vēl gribētu? Vai jums kaut kas trūkst, vai jūs gribētu uz priekšu vēl kaut ko vairāk vai no kāda cita aspekta? Un, ja tomēr jūs nevarat to izvērtēt, jo jūs neesat strādājuši, tad, ja jūs izmantojat iepriekš izdoto mācību grāmatu, tad kā jums veicās ar to un kas pietrūk, ko vajadzētu vēl jaunās mācību grāmatās? Nu, un tagad Ieveta jūs sadalīs grupās, un katrai tātad grupām būs dotas 7 minūtes. Katrā grupā jūs izvēliet vienu, kurš šo informāciju dzirdēto no katra no jums dzirdēto apkopos, un pēc atgriešanās atpakaļ šeit, tātad katra grupa iepazīstinās ar tādu īsu kopsavilkumu. Un tad nu redzēsim, kā mēs varēsim šīs atbildes jums sniegt arī turpmākajā semināra gaitā. Jūs redzēt atpakaļ. Nu, un tad laiciņš nebija liels, bet es domāju, ka jums izdevās apspriesties, un tad nu lūgums no katras grupas vienu pārstāvu izteikto kopīgo domu. Nu, sāksim ar pirmo grupu. Lūdzu. Mikrofons mums teikt. Kāds no pirmās grupas? Mēs bijām tajā pirmajā grupā, ja? Nu, tad tas runātājs būšu es. Mēs domāju, ka mēs varētu, mūsu grupā salasījās tādi cilvēki, kuri reāli ar jauno komplektu vēl reāli skolā nu, nestrādā, un tāpēc mēs gribējam vispirms tā kā no otrā, nu, no apakšu sākt no pēdējā jautājuma. Jā. Mēs gribējām pateikt paldies par to it kā veco materiālu, kas bija tajā, ir izdot 2014. Gadā, un mēs, es jau ilgus gadus strādāju mazākumu tautību skolā, un mēs ļoti gaidījām to jauno grāmatu. Kad 14. Gadā mēs to grāmatu un darba burtnīti saņēmām, tad tā grāmata likās ļoti grūta. Bet, nu, ir pagājušas, cik teču, 7 gadi, un tagad viņa tiešām ir iestrādāta un liekas feina, tā grāmata. Par to veco to grāmatu mēs gribētu teikt tā, ka tur bija ļoti liels apjoms, un ir tāds materiāls, varbūt bija kaut kas lieks, nebija tā koncentrēts, ka tur varēja kaut ko arī, nu, nespēja jau to visu, nu, izmantot un to visu, nu, jā, to visu izmācīties. Un tad darba burtnīcā atkal bija tā, ka bija tur, piemēram, burtu mācībā ir tikai kādas divas rindiņas, kuras, kad bērnam ir jāraksta tas burts. Es uzskatu, lai trenētu rociņu, tomēr tam bērnam ir jāraksta vairāk. Grāmata ir ļoti krāsaina un vizuāla skaista un viss ir labi. Un paldies par to, ka pēc pāris gadiem tā grāmata tika sadalīta divās daļās. Tas ļoti tāds, nu, praktisks un loģisks tāds, nu, darbība bija.
ar to jauno grāmatu mēs esam tikai iepazinuši, nu, kā esam iepazinušās, es esmu, mums ir skolā tā grāmata, bet es tā kā es nestrādāju pirmajā klasē, es ar viņu tikai tā esmu izskatījusi un vizuāli kaut ko izmantoju otrajā klasē. Grāmatas līmenis ir augsts un paredzēts tādiem stipriem bērniem, es domāju, un ļoti labi tagad es salīdzinot ar to pirmo, daļu, tad otra šajā jaunajā komplektā, nevis pirmo daļu, bet salīdzinot veco grāmatu ar jauno šo grāmatu komplektu, šajā mācību komplektā darba burtnīcās tā burtu rakstība ir ļoti, tur ir daudz vairāk, ko rakstīt bērniem tieši, lai rakstītu nu, tos burtiņus, lai trenētos rakstīt burtiņus. Nu, tāds bija mūsu vērtējums un tādi mūsu secinājumi bija. Mēs neko tā, nu, jo reāli mēs nestrādājam ar to grāmatu vēl pašlaik. Jā, liels paldies, Vija, par šo komentāru. Es domāju, ka arī iepriekšējās grāmatas izvērtējums nodar, jo veidojot arī nākamās grāmatas. Nu jā, tas, kad ir par daudz, tas noteikti nav visiem vienādi, jo bērni un klases noteikti arī dažādās Latvijas vietās ir atšķirīgas, un vienam varbūt vajag vairāk, otram mazāk. Nu, atlasīt jau skolotājs var, vai ne, ja pietrūkst, tad arī var piemeklēt. Bet, nu jā, nebūs tā, ka vienmēr nu, būs visiem vienāds šis te apjoms vajadzīgs un noderīgs. Labi, liels paldies. Otrā grupa? No otrās grupas runāšu laikam es. Mūsu grupā arī iznāca tieši tāda pati situācija kā kolēģītēm pirmajā grupā. Es un Initiņa no Salaspils, mēs esam tie divi cilvēki, kas esam izmantojuši jau daļu no šī te mācību materiāla, gan no interaktīvā materiāla, gan arī no mācību grāmatas un arī no burtnīcas. Un pārējās kolēģis tad vienkārši nu, klausījās mūsu sarunā piebilda dažas frāzes par to, kā tad viņām iet un ko viņas ir ievērojuši šajās te materiālos. Jā, mēs arī gribētu pateikt to, ka iepriekšējā grāmatā mēs jau bijām iestrādājušies, mums jau katram bija sava sistēma, kādā veidā mēs to darām, un ko mēs ņēmām, kur mums iet, vajag ātrāk piestrādāt, kur varbūt tās ņēmām, kur mēs ņēmām papildus, ja? Bet un arī grūtības pakāpes ziņā mēs arī piekrītam, ka šī jaunā grāmata tiešām ir grūtāka, un diemžēl tāpēc, kāpēc es viņu šogad nevarēju paņemt, tāpēc, ka, nu, diemžēl skolēnu sagatavošanās līmenis un zināšanu līmenis pēc diagnostikas septembrī man nu, radīja ļoti lielas šaubas, vai mēs šo grāmatu varēsim tīri tā praktiski nu, izmantot, un līdz ar to es nolēmu izmantot šo te veco grāmatu un kombinēt ar, paralēli ar šo te jauno. Un šis te variants izrādījās ļoti labs, jo gan mēs pilnveidojam un dažādojam gan vārdu krājumu, gan arī šo te rakstu mācību lieliski varējām veikt pēc jaunās darba burtnīcas, kas tiešām nostiprina šo te rakstīt prasmi un arī šos te interaktīvos materiālus ļoti labi gan vecos, gan jaunos liekot kopā. Tas rezultāts tiešām nu, ir panākams un ir redzams, ka skolēni šo te latviešu valodas līmeni var pietiekami nu, labi uzlabot un arī sasniegt labākus rezultātus. Ja mēs runājam par to, ka bērniem tiešām ļoti patīk šis te krāsainums, ar otro klasi es izspēlēju praktiski jau visu to, ko varēja no interaktīvajiem materiāliem gan septembrī, oktobrī atkārtojot, nostiprinot to, kas nebija apgūts vēl varbūt tās pagājušā gadā, padziļinot šo te vārdu krājumu un arī lasīt prasmu un arī rakstīt prasmu, jo mēs arī dažus uzdevumus izmantojām arī kā rakstīšanas uzdevumus. Un pēc tam arī pārējās tēmās arī ņemu tagad joprojām turpinu izmantot šos te interaktīvos materiālus. Tā kā grūtības vienīgais ir tiem bērniem, kuriem ir tiešām šis te vārdu krājums zems un nav šī te lasīt prasme, tad šī te jaunā grāmata nu, nu, ir diezgan sarežģīta. Bet tajā gadījumā tad es tos grūtākos tekstus mēģinu pārveidot, izmantojot vieglo valodu. Un šeit ir arī vēlreiz liels paldies Latviešu valodas aģentūrai, kurai ir fantastiski izveidots arī jaunais papildu materiāls par to, kas ir vieglā valoda, kādā veidā strādāt ar vieglās valodas tekstiem. Un tas ir tāds nu, labs atspaids.
Jā, paldies, Kaiva, ļoti izsmeļoša atbilde. Man varbūt tāds papildu jautājums, kādā veidā jums ir iespēja skolā izmantot interaktīvos materiālus? Vai bērniem ir katram sava ierīce dabūjama vai jūs uz interaktīvās tāfeles? Jā, Lindiņa, mēs to darām uz interaktīvās tāfeles, visi kopā. Pēc tam es arī saiti ar konkrēto uzdevumu nosūtu vēlreizīti bērniem vecākiem un arī pagarinātajā grupā. Mums ir tāda vēl speciāls laiciņš, kad var tiešām nodarboties un iet uz brīvā laika centru un pieslēgties pie datoriem, ja? Un tad es arī speciāli esmu lūgusi, kad ir šis te pusstundiņa, kad lai tiek veltīta arī latviešu valodas spēlēm un apguvēm. Paldies. Nu jā, un runājot par to, ka ir bērni ir dažādi un ir bērni ar ļoti arī tādām vājām valodas prasmēm uzsākot mācības skolā, tad mēs mazliet arī šodien pieskarsimies arī tām iespējām par mācību darba diferencēšanu. Bet, protams, ka arī jāņem vērā, nu, kad kādas ir arī prasības pirmskolas izglītības vadlīnijās un atbilstoši tām, tad arī mācību grāmatas tiek veidotas. Nu, tieši tā, Lindiņa, piedod, ka es tev pārtraukšu, bet tieši komentējot to, ko tu teici, jā, man par pārsteigumu, bet mēs arī secinājām, ka tas ir tieši tāpat arī viņai ir bijis, jā, kad daži pirmās klases vecāki, kad jūs mācīsiet burtus, ja, un tad ir tā saruna tiešām par to, kas tad ir tas sasniedzamais rezultāts, beidzot bērnu dārzu, beidzot pirmskolas iestādi. Ja? Mm-hmm. Un tad mēs attiecīgi arī aizsūtot vēstuli ar dokumentu, kur tad ir rakstīts, kas ir jāprot bērndārs beidzot, vairāk šādas sarunas nebija, bet, protams, pēc lūguma mēs visus burtus vēlreiz atkārtojām, izgājām vēlreiz cauri, visu vēlreiz nostiprinājām, ja? Bet tas bija mans arguments, kāpēc mēs nepievēršam īpašu tādu nu, uzmanību šeit atsevišķi burtu apguvēju. Jā, bet, protams, ka tas, kas ir noteikts dokumentos un reālā dzīve, bieži vien atšķiras, un tāpēc jau mums ir jāpielāgojas un jāskatās, kā mēs strādājam. Mēs nevaram visu vienādi strādāt, tā kā grāmatā ir rakstīts, tā mēs sinkroni visā Latvijā dienu no dienas strādāsim, tāpēc jau mēs esam skolotāji, vai ne? Jā, un vecāks arī diezvai ar to vēstuli arī kaut ko varēs izmainīt. Nu, tā, izmainīt jau ne, bet tas ir vienkārši kā arguma. Informācija, jā. Tā informācija, jā. Jā, tieši tā. Labi, paldies, trešā grupa. Lūdzu, kāds no trešās grupas? Laikam man ir jārunā. Laikam? Atsaukties. Nē, es gribēju paklusēt tamdēļ tāpēc, ka nu, reāli manā skolā grāmata vēl nu, netiek izmantot tā, ka katram bērnam ir un katram mājās un klasē ir. Diemžēl būs laikam iespēja pasūtīt, mēs pasūtījām uz nākamo gadu nākamajiem pirmklasniekiem, jau iesāks ar jauno grāmatu. Bet sarunājoties mūsu grupiņā, mēs bijām piecas, divas, mēs krāpījāmies no vienas skolas un pat no vienas klases mēs dalām grupiņas, no pusītē tā sanāca. Mums bija gan kolēģi, kas reāli strādā, kuriem klasē jau ir iegādātas, un bija kolēģi, kas arī izmanto tikai daļēji, un bija arī tāda, nu, kas tikko sāk strādāt, un nu, viss ir jauns, jā, tad respektīvi dažādi mēs bijām. Ko mēs varētu, man pat grūti ir kaut ko piebilst, jo tad domāju, kad runāšu, pateikšu to, bet nu jau viss ir, gandrīz viss ir izteikts. Atkārtoties negribas, varbūt es varu piebilst kādas grūtības, ko, nu, ko mēs izmantojot kā papildus būtu grāmatu un burtnīcu pamanījām, kad šie teksti tomēr vairāk ir pielāgoti, nu, jau tur pietuvināti latviešu skolā, nu, vai arī tā, nu, kad jau prot to valodu, nu, vismaz pamat līmenī, ja, kad saprot. Un, respektīvi, tie teksti, ko mēs ņemam no šīs grāmatas, visu laiku ir jāadaptē. Nevisi, protams, bet, ja tev ir kaut kāda konkrēta tēma, tu, nu, skaties šai grāmatiņā, tu grūtu, redzu, ka manai klasē tas būtu grūtu, un tad vajag atkal, nu, tā kā adaptē. Tas būtu tas viens. Ļoti labi tikai izmantotas darba burtnīcas, visu, nu, nevisi, bet, nu, daudz uzdevumu veidojot pārbaudas darbiņus. Un arī rakstot tos burtus tiešām, kā var iemācīties burtus, ja ir tikai viena līnija, lai viņas uzrakstītu. Tas ir jātrenē. Atvieglot darbu, kā jau minēja, kad nevajag pašai rūtu visu rakstīt, uzreiz ir gatavs, kad tu iedod un bērns trenējās, bet viss jau, protams, atkarīgs no tā līmeņa, kā tie bērni atnāk šo skolu.
Noteikti grāmata ir, visas komplektiņš ir nu, atbilstoši tur standartam, ja, protams, nav visas tēmas, ja, kā kolēģi minēja, kā reiz par rotaļlietām, ja, ja standartos ir tāda tēma par rotaļlietām, tad grāmatā nu, tā var teikt, ka nav nu, informācijas. Tad mēs ņēmām vienkārši no skola 20-30 tās darba lapiņas, nu, un izmantojam. Vecā grāmata, mēs strādājam pēc tās vecās grāmatas, arī tika minēts, ka apjoms ir milzīgs, praktiski vienā stundā ir jāpiņem nu, abas lapas pusītes, lai tu paspētu izņemt to grāmatu līdz gada beigām. Un arī diezgan sarežģīti visu paspēt, jo ir tagad tā pandēmija, kur kaut kas izkrīt, kaut kas nenotiek, un tas anā prāta tēma nu, paliek tur uz nākamo laiciju. Bet kopā, ja saliek visu kopā vienu galūtu grāmatu, nu, var ļoti labu stundu izveidot un viens otru papildināt. Tā kā paldies autoriem, ka beidzot ir arī otrā grāmata, ļoti gaidam otro klasi, jo, jo tie tie bērni, ar kuriem mēs iesākam, un nākamgad vēl grāmatas nav. Ļoti ceram, ka būs. Paldies jums liels par to. Darbs ir padarīts milzīgs. Jā, process turpinās, darba process turpinās, un paldies jums. Un tad ceturtai grupai vārds. Lūdzu, kāds no ceturtās grupas? Un varbūt tiešām neatkārtojam, lai ietu ātrāk uz priekšu, pasaka to, kas vēl nav izskanējis. Ja? Lai nebūtu tā, ka ir piespiests runāt un tad neatkārtot. Ceturtā grupa vārds jums, lūdzu. Nu, kaut viens drosmīgais. Ceturtajā grupā bija viena kolēģa no Liepājas, kas strādā ar šo mācību līdzekli. Pārējie skatās, vēro, izmanto. Šeit es gribētu piebilst to, ka šo komplektu var izmantot arī latviešu skolas. Ļoti jauks, es pati strādāju latviešu skolā, un kas ļoti patīk, uzdevumu daudzveidība. Nav vienveidīgi uzdevumi, bet katreiz ir kaut kas cits, kur ir kaut kas jāpadomā, un šeit ir iespēja arī bērniem ļoti radoši izpausties. Kas vēlgātnes? Atgādnes arī bērniem pašiem veikt paškontroli, kā viņam ir veicies šo uzdevumu pildot. Ja? Tātad vai ir visas pieturzīmes salikts, garumzīmes ir vietā, tas tāds ļoti. Un arī apkopojošie uzdevumi katras nodaļas beigās zinu protu. Un arī lūk šis radošais, kad var izspēlēt spēli un var mēģināt arī pašiem kādu spēli veidot, tas bērniem dot tādu radošumu. Esmu arī izmantojusi un skatījusies iepriekš izdotās mācību grāmatas, tās tiešām ir ļoti vērtīgas un tiešām paldies autoriem par tik idejām bagātām grāmatām. Strādāt, strādāt un strādāt. Liels paldies, Iveta, un varu mazliet komentēt, jā, protams, arī latviešu skolās mācās bērni no mazākuma tautību un no krievulodīgām ģimenēm, un viņiem bieži vien ir vajadzīgs vēl papildu darbs ārpus stundām, un tad patiešām var ņemt talkā vēl šīs mācību grāmatas kā papildus resursu, pilnīgi noteikti, un runājot par daudzveidīgiem uzdevumiem, tāda arī mūsu doma bija, jo bieži vien skolotāji arī paši izdomā papildu uzdevumus un veido uzdevumus un darba lapu, un tad faktiski šie daudzveidīgie uzdevumi dod idejas arī skolotājiem, cik dažādus uzdevumus arī skolotājs var veidot. Tā kā no, viena no vienas tēmas kādu interesantu paņēmienu var arī izmantot citā tēmā, arī tad, ja mēs to neesam iekļāvuši grāmatā, jo mēs, protams, iekļaujot vēl daudzveidīgāks uzdevums palielināt apjomu, un to mēs nevaram darīt, jo jums jau ir jāstrādā klasē. Nu un tā, es man atkal neiet uz priekšu. Tā, Lindiņ, kamēr tev neiet uz priekšu, vai es drīkstu vienu vārdu? Jā, protams, protams. Es gribētu atbildēt Kristīnei un, un arī pārējiem par to, ka mums nav tādu tematu, kā ir, ir skola 2030 programmā un tā tālāk. Mums tādu arī nebūs, jo obligāts ir standarts un obligāts ir sasniedzamais rezultāts. Un ar kādiem tematiem to panāk? Tā ir autora izvēle. Programmu Skola 2030 veidoja viens autora kolektīvs, mēs aģentūrā veidojam citu, jo mazliet balstāmies arī uz iepriekšējām grāmatām, uz, uz to struktūru, kas mums ir,
un ko mēs uzskatām par labu. Esam tā kā meklēt pilnīgi visas tēmas, kas ir programmā SKO 2030, protams, ka nevarēs, tāda droši vien nebūs. Bet tas, ka tiks sasniegts, lūk, Linda jau ir uzlikusi standarta prasības, sasniedzamais rezultāts, to mēs varam apgalvot. Jā, par to arī mūsu šodienas saruna. Un... Lindiņa, piedod, tu piekto grupu aizmirsi. Bet mums bija četras grupas. Četras bija beigās? Iveta, piecas? Četras bija. Četras. O, piedodiet, tad Jā. Es visu sajaucu, piedodiet. Viss kārtībā. Nē, mums vajag vienam otru papildināt visu kārtībā. Jā, viena tikko jau ir to teica, un es arī sadzirdēju šo jautājumu. Tieši tā, standartā ir noteikti sasniedzamie rezultāti un nav minētas tēmas. Un, protams, tēmas, kā jau arī Liena teica, rādot saturu, ir ļoti svarīgi izvēlēties tādas tēmas, kas bērnam ir nozīmīgas, kas ir saistītas ar aktualitātēm tātad gadalaiki, svētki, ģimene, arī tas, ko viņš brīvajā laikā dara un daudz kas cits, kas viņam ir interesants un tas viņu motivē mācīties un lai viņš apgūtu arī daudzveidīgu vārdu krājumu. Bet tas, ka tieši par rotaļlietām vai par kādu citu tēmu, tas noteikti nav atbilstoši standartam, bet programmas paraugam. Un šajā slaidā es tātad izveidoju tādu schēmiņu, gribēju jums teikt, tātad pirmkārt, protams, veidojot mācību grāmatu, mums ir jāņem vērā tas, ko bērniem būtu jābūst pirmsskolā. Reālā dzīve ir dažāda, jā, un daudzveidīga, bet nu, tātad ir tomēr sasniedzamais rezultāts arī pirmsskolā, uz ko viņi iet. Un tad tālāk jau pamatizglītības standarts nosaka sasniedzamo rezultātu 3., 6. un 9. klasē. Klasi beidzot, un tātad mūsu komplekts attiecas tātad 3. klasi beidzot. Un arī mūsu skolotāja grāmatā ir autora veidota programma, kurā ir redzams, kādi sasniedzamie rezultāti tiek tātad uz kādiem mēs virzāmies 1. klasē, uz kādiem 2. un 3. Un, protams, nevis sadalot, bet arī katru gadu ejot uz priekšu, mēs nevaram apgūt pilnīgi vienā gadā, bet tātad arī attīstot 2. un 3. klasē tā, lai 3. klasi beidzot, mēs varētu sasniegt standartā noteikto. Un šo ceļu var iet vainu izmantojot mācību priekšmetu programmas paraugu, un ja skolotājs izvēlas šādu ceļu iet, tad viņš izmanto skolu 2030 pieejamos materiālus, bet tā kā tie pilnīgi nenosedz visu mācību saturu, tad izmantojot iepriekš izdoto grāmatu, izmantojot jauno izdoto grāmatu, veidojot pats savus materiālus, un tādā veidā šo saturu nu, komplektējot. Ja? Un tas ir diezgan sarežģīts ceļš. Un savukārt, mēs kā autori neesam izvēlējušies tātad šo priekšmetu programmas paraugu, bet esam veidojuši savu programmu un esmu iekupējis arī apakšā teikumu no izglītības likuma. Tātad katram skolotājam ir tiesības pašam izstrādāt mācību priekšmetu programmas paraugu atbilstoši standartam vai arī izraudzīt cīties gatavu programmu. Tātad jūs varat strādāt vai nu pēc programmas parauga, vai pēc autoru veidotas programmas, vai arī paši veidot, tikai nosacījums ir šis te standartā noteiktais sasniedzamais rezultāts. Nu, un, protams, standartā ir ne tikai otrais pielikums, kurā ir sasniedzamie rezultāti valodu jomā, bet ir arī šī sākuma daļa, kurā ir aprakstīta, kāda ir šie tie akcenti jaunajā pieejā. Un tas arī tomēr mazliet maina, un arī tāpēc ir vajadzīgi jauni mācību līdzekļi, Lai šo pieeju nedaudz mainītu, ja, tā kā tas ir būtiski. Un kāpēc mēs arī par to gribam runāt ar jums? Tāpēc, ka es esmu dzirdējusi arī no dažiem skolotājiem, ka skolas administrācija neļauj strādāt pēc mācību grāmatām, kas nav veidotas atbilstoši mācību priekšmetus programmas paraugam, bet liek skolotājiem visu veidot pašiem. Un tad tomēr skolotājiem būtu jāzina savas tiesības, ka var darīt gan tā, gan tā. Tikai, ja jūs izmantojat iepriekš izdotas mācību grāmatas, tad nu gan jums ir jāskatās, ar ko tās ir jāpapildina, vai pieeja stundā jāmaina, ja, lai tas tomēr atbilst šim te jaunajam. Tātad, nu, Nevis tā, kā strādājām, tā arī strādājām uz priekšu. Nu, tāpēc jau arī top jaunas mācību grāmatas.
Nu, un šodien mēs trīs no mums tad arī jums pastāstīsim ar praktiskiem, parādīsim ar piemēriem no mācību grāmatas un nedaudz arī no darba burtnīcas, kā ar kādiem uzdevumiem mēs tātad virzamies mācību grāmatā uz šiem sasniedzamajiem rezultātiem. Un šīs te tālākā saruna būs sadalīta trijās daļās, jo valodas apgūt mācību, tātad pamatizglītības standartā ir plānota atbilstoši trīs satura vienībām, un tās ir saziņa kontekstā, tātad teksts un tekstveida un valodas struktūra. Un atbilstoši tam arī šie sasniedzamie rezultāti ir iekļauti mūsu programmā un atbilstoši uzdevumi arī mācību grāmatā. Nu, un tad, protams, ka mēs varētu runāt par daudz ko un arī par to, kādā veidā mēs nodrošinām šo jauno pieeju, bet par to mums bija pirmais seminārs rudenī, un šī semināra ieraksti jūs varat noskatīties, māc un mācies, sameklēt, jau sākumā Liena rādīja, kur tas ir, ja? Un paskatīties, kā, ar kādiem piemēriem mēs parādām, kā var attīstīt dažādas caurvīju prasmes, praktiska darbības, saistībā ar reālo dzīvi un daudz citas lietas, bet šoreiz tad par šīm te, kā mēs ejam uz standartā noteikto sasniedzamo rezultātu. Un tagad es došu vārdu Silvijai, un viņa tad runās par šo daļu saziņa kontekstā. Lūdzu, Silvija. Jā, paldies, paldies, Linda. Un tātad mani sauc Silvija, un es esmu viena no šī mācību komplekta arī līdzautoriem. Un varbūt vēlos jūs iepazīstināt ar to, kā attīstīt teiksim, sasniedzamos rezultātus, ja, kā sasniegt, kas saistīti ar saziņu. Ja? Laikam jūs man piekritīsiet, ka tieši saziņa ir ļoti svarīga, nu tāda satura vienība, jā, sākums skolā, jo, nu tā paredz gan klausīšanos, jā, kas ir tāda pamatprasme mazākiem bērniem, jā, tad mācāmies klausoties, un arī, nu, arī runāšana, jā, un, nu, veidojot uzdevumus, autori balstījās uz tādām, nu, divām varbūt svarīgākajām idejām, jā, ka mēs sazināmies klausoties, lasot, runājot un arī rakstot, ja? Tad mēs ar, nu, varam, ar valodas palīdzību mēs gan varam sniegt informāciju, gan varam iegūt informāciju, dažādus arī faktus varbūt uzzināt. Mēs arī paužam emocijas, jūtas dažādas, šaubas, bailes un tā tālāk. Ja? Un otra ideja, ka katrai saziņas situācija ir kaut kāds konteksts, ja? Tā nav ārpus kaut kādām, nu, ārpus konteksta. Un šis konteksts atkal nosaka, ja, gan saturu, gan formu, gan ir izmantotos valodas līdzekļus, ja, vai tā ir mutiska saziņa, vai tā ir rakstiska saziņa, vai tā ir formāla, vai arī neformāla saziņa. Un viens no tādiem pirmajiem sasniedzamajiem rezultātiem ir tas, ka klausās un saprot. Jā, klausās un saprot dažādus tekstus, jā, par dažādiem notikumiem vai apkārtējo vidi vai ir saistīto ar mācībām un interesēm un arī atbild uz jautājumiem. Un arī runājot ar skolotājiem, tad vienmēr saka, jā, ka mums trūks klausīšanās uzdevumu, jā, neizmirstiet par klausīšanās uzdevumiem. Un autori ir, nu, tā kā integrējuši, jā, šo klausīšanās prasmju attīstīšanas uzdevumus, nu, varbūt piedāvājot, nu, izvēlēties, jā, jo tie ir kā, gan kā lasīšanas tekstus var izmantot, gan arī kā klausīšanās tekstus. Pagaidi, Linde, vēl atpakaļ, es vēl par iepriekšējo runāju. Jā, jā. Un tāpēc jūs, laikam, nu, esat ievērojuši, ka ir tādi uzdevumi, jā, klausies un atkārto, vai klausies un lasi un tā tālāk, jā. Un klausies un rādi, jā. Tāpēc šos te uzdevumus var izmantot gan kā lasīšanas tekstus, gan arī kā klausīšanās, nu, teiksim, tekstu, jā. Svarīgi, protams, ir veikšo pirmsklausīšanās, nu, tādas aktivitātes, jā, piemēram, šeit ir dzejolis, jā. Protams, lai skolēniem izprastu, saprastu, uztvertu šo dzejoli, vajadzētu pirms dzejoļa klausīšanās pastrādāt ar šo attēlu, piemēram, jā, un ar vārdiem, kas,
var, nu, teiksim, varbūt nesaprotamies šajā dzejolī. Ja? Tā kā, nu, izmantojam, ja, šos lasīšanas tekstus arī kā klausīšanās. Tagad var tālāk arī. Jā, nākamais sasniedzamais rezultāts ar izpratni lasa šos te dažādos tekstus. Ja? Un šeit varbūt gribētos akcentēt vārdu ar izpratni. Ja? Un tāpēc arī nu, uzdevumi pēc teksta vai darbam ar tekstu jātiek ja, tieši virzīt uz šo izpratni. Ja? Vai bērns ir sapratis, ko ir lasījis. Un tāpēc nu, ir tiek dažādi uzdevumi. Vai nu atbildēt uz jautājumiem, vai sameklēt kādu informāciju, ja? Analizēt kaut ko un tā tālāk. Ja? Un arī, varbūt arī Sandra tālāk turpinās, bet man gribētos teikt, ka grāmatā tiek piedāvāti nu, daudzveidīgi teksti. Ja? Ne tikai literārie dzejoļi, kādi, nu, teiksim, stāsti un tā tālāk, bet arī, piemēram, kalendārs vai sludinājumi, ja? Tā, lai tas tiešām būtu saistīts ar bērnu interesēm un nu, saistīts ar tādām dzīvē, praktiskajā dzīvē izmantojamām lietām. Ja? Un, protams, ar tekstu palīdzību tiek attīstītas arī tādas caurvie prasmes kā kritiskā domāšana, ja? Tāpēc šie uzdevumi ir arī virzīti uz tādu iedziļināšanos un domāšanas attīstīšanu bērniem. Un vēl arī, nu, neesam aizmirsuši arī par to, kā veicināt tieši tādu izteiksmīgu lasīšanu, ja? Lai bērna runa veidotos gan emocionāla, gan arī izteiksmīga, ja? Lai tā nav tāda viendabīga, monotona, ja? Bet tiešām, lai bērns arī nu, saprot ar kādām emocijām, nu, kādā situācijā runāt un kā pauž šīs emocijas tieši caur valodu. Varbūt tālāk mēs ejam. Kam ieķērās? Jā. Un, jā. Un tad vēl viens svarīgs sasniedzamais rezultāts ir, nu, tā kā, nu, runā, jā, bērns, un veido šo te saziņu vai sarunu. Jā, sarunu. Un šeit ir arī tāda akcentēta svarīga prasme, kā uzturēt sarunu, ja? Un doti daudz arī paraugi, kā sākt sarunu, kā turpināt sarunu, kā pabeigt. Un parasti, nu, skolēniem varbūt vieglāk veicas uzsākt sarunu, ja, ar kādu sasveicināšanās frāzi un arī pabeigt sarunu. Diezgan sarežģīti ir uzturēt sarunu. Tāpēc arī, nu, tiek piedāvātas gatavas frāzes, dažādas, teiksim, nu, funkcionālas frāzes, ja, lai uzturētu sarunu, nu, respektīvi, lai izteiktu savas izjūtas, lai nosauktu emocijas, ja, kā izteikt piekrišanu vai atteikties, kā pateikties, kā kaut ko piedāvāt. Un, nu, ir, teiksim, svarīgi ir, lai skolēni tiešām izmanto šīs frāzes, ja, lai nav tikai tāda saruna, nu, par kaut kādu konkrētu tematu, jā, bet lai tā būtu tāda dzīva saruna, kur ir katram sava loma un atbilstoši valodas līdzekļi arī tiek izmantoti. Jā. Un šeit jūs arī redzat, jā, ka nu, izmantojot frāzes gan veidot dialogu, jā, vai arī ir dota nu, ideja banka. Jā, tātad atkal tiek maksimāli piedāvās šis atbalsts, jā, lai skolēniem nu, nevajadzētu izdomāt kā to, jā, bet ir tieši trenēties, izmantojot šīs jau gatavās frāzes. Un arī, protams, ir uzdevumi, kas nu, varbūt māca, kā iegūt informāciju. Jā, nu, jā par to es varbūt arī vēlāk. Un arī, teiksim, nu, tiek piedāvāti uzdevumi tādu spēļu veidā, ja? Nu, ka liekas, mēs spēlējamies, ja? Bet atkal tiek izmantotas šīs te, nu, funkcionālās frāzes. Labi, tad varbūt tālāk. Jā, un dialogi, ja? Prasme veidot dialogus, vai arī veidot šo te stāstījumu, un arī monologu, ja? Un, nu, tātad,
aicinām skolēnus izteikt savas domas, balstoties uz savu pieredzi. Ja? Un šeit jūs redzat, piemēram, sestais. Ja? Uzdodiet jautājumus viens otram. Vai tev patīk pasakas? Kura ir tava mīļākā pasaka? Ja, tad vērs uz bērna pieredzi. Tāpat arī tiek piedāvātas mācību situācijas, nu, kas saistītas ar skolēnu dzīvi, ja, vai interesēm, ja, nu, viņi dodas ekskursijā. Nu, tātad lūk šī saruna par to, ko ņemsim līdzi, ja, vai arī, piemēram, tiek audzēta puķa māmiņu dienā, ja, tad arī par to runāt, ja, tātad par tām situācijām, ko skolā, nu, bērns piedzīvo, ja, lai viņš varētu arī, nu, gan izteikt savas domas, ja, vai arī pastāstīt, ja, jo monologs jau noteikti ir tāds, nu, nu iekšējs, ja, iekšējā šī saruna, ja, kas tiek vērsta uz citiem. Un arī tiek doti atbalsta vārdi, jā, vai arī tiek doti nosacījumi, nu, kas tā kā palīdz veidot šo dialogu vai monologu. Un noteikti arī ir daudzi uzdevumi, kas, nu, piemēram, darbs ar attēliem, jā, pastāsti par attēlu, kas arī palīdz bērnam veidot šo stāstījumu, jā, jo, nu, daudziem varbūt ir grūti izdomāt, ko tieši runāt, jā, tāpēc maksimāli tiek padomāts par to, un par šo atbalstu, ja, ko runāt, kā runāt, un dažādas situācijas tiek piedāvātas. Un vēl viens piektais, ja, tad arī sasniedzamais, ja, arī, nu, tā kā lietot valodu, ja, un mācīties noskaidrot kaut ko, jā, mainīties ar informāciju, arī izteikt savu attieksmi, jā, vai saskaņot kādas darbības. Un šeit mēs varbūt liekam akcentu uz to, ka uzdevumi, nu, veicina lietot valodu ne tikai, nu, uzdevumu veikšanai, jā, bet arī saziņai savā starpā. Ja, jo, nu, dažreiz, piemēram, strādā grupā bērni vai, nu, pārī, un tad viņi komunicē savā starpā, varbūt pat dzimtajā valodā, ja, lai izpildītu uzdevumu. Bet mēs piedāvājam arī, nu, tādus uzdevumus, tādus, teiksim, frāzes, ja, ko vajadzētu bērniem, nu, teiksim, mācīt, lai viņi varētu komunicēt arī savā starpā pildot uzdevumu. Ja? Nu šeit piemēram, ja, aicini klases biedrus atrast, ja, vai, nu, kā tad izteikt aicinājumu, ja, vai tur, piemēram, kaut kādu vajadzību izteikt, ja, aicinājums kopā darboties, izteikt kādu ideju strādājot grupā, ja, šādas arī frāzes tiek piedāvātas, ja, nu, un arī uzdevumi, kas māca, kādu informāciju iegūt. Ja? Nu, šeit ir piemērs, nu, izjautāt vecākus vai vecvecākus, ja, par savu bērnību. Un, nu, arī citi uzdevumi, ja, kur skolēniem, nu, kur skolēni ir kā intervētāji varētu būt, ja, un iegūst šo te informāciju. Tā kā, nu, paldies arī Ivetai, kura Lukaševičai, kuri arī teica, ka šie uzdevumi ir daudzveidīgi, ja, un tiešām, nu, rosina apgūt šos te sasniedzamos rezultātus. Tas man īsumā laikam būtu viss par saziņu. Linda, tu? Tev skaņas nav? Skaidrs. Jā, neieslēdzu. Paldies, Silvija. Jā. Un tagad došu vārdu Sandrai, un Sandra stāstīs par šo sadaļu teksts un tekstveidu, kā ar piemēriem, tātad kā mēs virzāmies uz šiem sasniedzamajiem rezultātiem. Būtu Sandra. Jā, un Linda, tikai kamēr Sandra sakurinās un sāk vienu teikumu par saziņu. Kolēģi, nekas nav svarīgāks par saziņu. Saziņa ir numur viens, pirmajā, otrajā, trešajā klasē. Mums ir kaut kādā veidā jāpanāk, lai bērns grib runāt, un tad viņš runās. Mums jāgrib, lai viņš grib runāt. Un tāpēc te mums neder, tu to izdarīji pareizi, tu uz jautājumu neatbildēji, un tā tālāk. Mums ir jāvirza bērnu uz to, lai viņš grib runāt. Tas ir vienīgais skolotāja tāds lielais uzdevums. Ticiet man.
Labi, paldies. Sandra, lūdzu. Paldies Vinetai par komentāru. Tas ļoti palīdz arī turpināt. Drīkst Lindiņa mazliet atpakaļ, es tad teikšu, kad uz priekšu. Uh-huh. Kolēģi, jāsaka, man ir ļoti, ļoti paveicies strādāt ļoti radošā un talantīgā komandā. Un mēs visas esam ļoti, ļoti dažādas. Un laikam tāpēc es gribas cerēt, ka šī mūsu dažādība palīdz veidot tos daudzveidīgos uzdevumus, un kad bērnam nekad nerodas sajūta, ka nu, to jau es esmu darījis, es šodien zinu, kas būs nākamais uzdevums, jo kaut kas līdz bija arī vakar. Nu lūk, un runājot par tekstu un tekstveides sadaļu, jā, protams, pilnīgi piekrītu, ka saziņa ir numur viens, sākumskolā, bet 21. Gadsimts pilnīgi noteikti ir arī lasīšanas un rakstīšanas gadsimts un tekstu gadsimts. Un jau pirmskolā bērni sastopas ar tekstiem, un arī saziņa tas arī ir teksts, jo bērni veido monologu, un tad šīs daļas patiesībā, lai gan tās ir atšķirīgas, tās tomēr nu, ir savā starpā ļoti, ļoti cieši saistītas. Teksts tā arī, nu, tas ir monologs, un tā arī ir saziņa, var rakstīt tekstu rakstiski, var rakstīt mutiski. Un kolēģi, pirmskolā jau bērni raksta un arī izdomā savus tekstus. Nevienmēr raksta, bet izdomā savus tekstus un ar tekstiem sastopas. Viņiem gribas zināt, kas ir rakstīts afišā. Viņiem ir nepieciešamība noskaidrot, kam šodien ir vārda diena, kas būs pusdienās un tā tālāk. Taču ir skaidrs, ka kļūšana par prasmīgu lasītāju un rakstītāju nu, nav dabisks process, un bērns nepiedzimst ar prasmi veidot tekstu. Un tas, ka teksts bērnam ir apkārt, tas vien nepalīdzēs. Ir jāiegulda milzīgs darbs gan pašam bērnam, jābūt gana uzmanīgam, gana centīgam, un gana daudz jāsastopas, jālasa, jāskatās, jāpēta šie teksti, un tad arī jāveido, lai gala rezultātā saprastu, ka tekstam ir dažādi mērķi, teksti ir dažādi, tiem ir dažādi nolūki, un lai gala rezultātā arī viņš pats iemācītos veidot situāciju atbilstošu tekstu. Un, protams, ka šajā situācijā ir vajadzīgs gan bērna nu, centība un darbs, gan arī mērķtiecīga skolotāja vadība un uzraudzība. Un, protams, ka ļoti daudzveidīgas situācijas, kurās bērniem ir iespēja strādāt ar tekstu. Un lūk, es ļoti ceru, ka mums autoru kolektīvam ir izdevies šos daudzveidīgos tekstus šajā mācību grāmatā piedāvāt, un es ar pilnu nu, tādu droši varu apgalvot, ka visu funkcionālo stilu teksti šajā grāmatā ir vēlreiz gatavojoties semināram caurskatīju un pat ir izveidots nu, tā kā pētījuma materiāls, ja kādam ir interesanti, un es varētu izsludināt arī konkursu vienu, kura funkcionālā stila tekstu ir vairāk šajā grāmatā. Kā jums šķiet, kolēģi, kura funkcionālā stila tekstu daļa? Literatūra, sarunvaloda, lietišķie teksti, publicistika vai populāri zinātniskie teksti. Ir idejas? Sarunvaloda. Sarunvaloda? Viena ideja. Daļliteratūra. Otra ideja? Daļliteratūra. Jā, dzirdēju, paldies. Otra ideja vai vēl ir versijas? Uz svariem svērus neesmu. Bet... Dažādi teksti. Jā, dažādi teksti, bet uz svariem neesmu svērusi, bet cik tekstu veidus skatījos, tad es sliecos domāt uz to, uz lietišķo tekstu pusi. Pirmkārt, pirmā klase uzdevuma nosacījumi. Uzdevuma nosacījumi ir lietišķais teksts. Tāpat spēles nosacījumi, instrukcija, tas arī ir lietišķais teksts. Un tūlīt tepat arī apsveikuma rakstīšana un ielūguma rakstīšana un galda kartes veidošana, pilnīgi noteikti lietišķais teksts. Ļoti daudz kolēģi šī veida tekstu, bet ir visi, pilnīgi visi ir pārstāvēti, jo bērniem jau pirmajā klasē un arī pirmskolā pat ir jāsāk saprast, ka par vienu un to pašu lietu var runāt dažādi, un atkarībā no tā, kāds man ir mērķis, nu, man ir dažāds teksts. Nu, piemēram, ja man ir jānoskaidro, kad manam kaķim ir vārda diena, tad es skatīšos kalendārā. Ja es gribu palīdzēt patversmes kaķēnam atrast mājas, tad es palīdzēšu rakstīt, tad man ir jāraksta sludinājums. Ja mēs gribam apkopot informāciju par mūsu klases kaķiem,
nu tad derēs plakāts, un plakātā vislabāk tas būs redzams. Savukārt, ja jānoskaidro, nu, kas ir vairāk klases biedriem, suņi vai kaķi, mēs esam suņu vai kaķu cilvēki, nu tad ir jāveido aptauja. Un savukārt, ja gribam lasīt interesantus piedzīvojumus par kaķiem, tad ir jālasa vai nu dzejolis, vai nu stāsts, vai nu jāraksta savs. Un tādā veidā kolēģi nav sarežģīti, bet katru reizi palīdzam bērniem vienkārši arī uzlikt to punktiņu uz i un strādājot ar katru tekstu, saprast, kāda mēķa mēs šo tekstu izmantojam. Lindiņa, varam tālāk. Es tālāk tik daudz nerunāšu. Jā, un protams, ka jautājot, kādi teksti dominē, viena no atbildēm ir daļliteratūras teksti. Jā, kolēģi, es teiktu, tā ir nu, tā galvenā rozīnīte svētku tortē, vai lielākā oga svētku tortē, protams. Un laikam arī no otras puses tas, par ko mēs izpelnāmies arī nu, tādu jūsu mazliet skatījumu, ka šie teksti ir dažādi, šie teksti nav adaptēti un jums šie teksti ir jāpārveido. Jā, kolēģi, tā tas varētu būt, jo šie teksti ir piedāvāti, nu, tajā oriģināla tekstā, kas ir, mēs gan esam mēģinājuši arī mazliet saīsināt šos tekstus un pielāgot, bet, kolēģi, dažādi teksti, lai jums nav šaubu, tad teikšu, ka ir plašā klāstā dzejoļu stāsti, pasakas, teikas, mīklas, ir tautas dziesmas, skaitām panti ir arī ticējumi lasāmi, bet runājot, un protams, ka ar katru daļliteratūras žanru jūs strādāsiet mazliet citādāk, jūs ar dzejoli strādāsiet citādāk nekā ar tekstu, bet es gribu nu, akcentēt un pievērst jūsu uzmanību vienai lietai, ka tie četri posmi, kas ir darbam ar literāro tekstu, joprojām ir aktuāli arī kompetenču pieejā. Un atceramies visas labās lietas, ko mēs kādreiz zinājām ārkārtīgi labi un sekojām līdzi un izmantojām. Pirmais posms ir sagatavošanās teksta lasīšanai, teksta pirmreizējā lasīšana, teksta analīze, jeb atkārtota rakstīšana un sintēze, jeb kopsavilkums. Un šis darbojas ārkārtīgi labi, vai tam vajadzētu darboties gana labi sagatavošanās posmā, kolēģi. Protams, ka Vinetiņa jau ļoti labi teica, ka bērniem ir jāgrib runāt, bērniem ir jāgrib klausīties tekstu, un tad mums ir jārosina šajā posmā interese, un šis ir tas posms, kad mēs arī visus nepazīstamos vārdus varam izšķibināt, nevis visus, bet svarīgākos vārdus, par kuriem mēs skaidri zinām, ka bērni šos vārdus nesapratīs, mēs varam pārunāt, mēs varam noskaidrot bērnu pieredzi gan par teksta struktūru, gan par teksta veidu, gan par saturu. Jā, nu tad tā teksta pirmreizējā lasīšana. Kolēģi, protams, ka pirmo reizi pirmajā klasē lielākoties šos tekstus lasīsiet jūs. Tas ir nu, pilnīgi noteikti, es domāju, ka mēs tā arī kā autori esam plānojuši, un vai arī tie labākie lasītāji, kuri ir, jo šim, nu, tam pirmreizējai teksta lasīšanai bērnam lasīšanas tehnika vēl ir ļoti zemā līmenī, un šim lasījumam jābūt gana kvalitatīvam, gana izteiksmīgam, lai bērni pēc tam lasot paši to varētu apderināt. Un izlasot tekstu pirmo reizi, bērni var atbildēt, visas labi zināt, tikai uz pašiem svarīgākajiem jautājumiem, par ko bija teksts, kas notika, varbūt, nu, kur notika, kas darbojas, un tas ir arī viss. Bet tālāk jūsu rīcībā taču ir viss milzīgais darbs ar tekstu analīzi, un te nu jūs varat izvērsties ārkārtīgi plaši, kurā brīdī, nu, kas vairāk ir vajadzīgs. Ja vairāk ir jāpastrādā ar lasīšanas tehniku, tad jums arsenālā ir ārkārtīgi daudz katrai vingrinājumu. Nu, piemēram, jūs zināt, kā vienu tekstu uz lasīšanas ātrums, kā piemēram, nu, šeit man ir pips, tad kā trīs reizes izlasot, nu, minūtu, uzņem katrs bērns pats un lasa vienu reizi minūti, otru reizi minūti, trešo un secina vau, un man tas lasīšanas ātrums ar katru reizi pieaug. Tās ir tikai trīs minūtes, bet bērns ir praktizējies un lasījis šo tekstu. Jā, un protams, ka šis ir arī tas laiks, kad noskaidrojam visus pārējos, analizējot tekstu visus pārējos nepazīstamos vārdus, jeb tie vārdi, kuriem bērniem, kurus bērni paši atzīst, ka tie nav zināmi, un vēl ir jāpaskaidro, noteikti darbinām visas lasīšanas stratēģijas, mācāmies orientēties tekstā, kas bērniem ir ļoti sarežģīti.
atrodi tekstu teikumu par pifu, atrodi garāko teikumu tavuprāt, atrodi īsāko, atrodi teikumu, kur ir jautājuma zīme, izsaukuma zīme, jo tālāk šīs prasmes ļoti labi bērnam nodara. Un tas ir no vienas puses, bet no otras puses, piedāvājot izlasīt mazāku gripetiņu, bērnam nerodas tā sajūta, ka tas teksts ir garš. Aicinu jūs lasīt gana daudz, dod iespējas bērniem lasīt skaļi, lai skan šis teksts. Analizējot tekstu, lai šis teksts skan gana daudz, lai bērniem ir iespēja lietot šos vārdus, lasīt šos teikumus, un jūs vislabāk zināsiet, cik nu jūsu klasē, kurš bērns to spēj, lasiet kopā ar bērniem, sarežģītākos vārdus vai fragmentus izlasiet jūs, un ļaujiet bērniem visiem kopā kaut vai izlasīt vienu vai divus teikumus. Nu lūk, un tad gala beigās mēs nonākam arī līdz tam kurpsavilkumam, kad bērni jau ir gatavi vai nu izdomāt paši savu noslēguma teikumu vai piedāvāt citu virsrakstu, un jā, kolēģi, lūdzu, atceramies arī pievērst bērnu uzmanību gan nosaukumiem, gan arī teksta autoram, lai bērniem nerodas tāda sajūta, ka nu, tekstam to autoru nav. Tālāk, nākamais lindiņam. Jā, tālāk ir teksts un tāda ļoti nopietna prasme. Uz trešās klases beigām bērniem ir jāprot veidot nu, šo tekstu rakstiskā veidā, kā mēs saprotam. Bet runa ir par monologu. Runa ir par monologa veidošanu, par teksta veidošanu. Un man ļoti gribas cerēt, ka mūsu grāmatas moto, mācību grāmatas un darba burtnīcas moto, ka bērns nepiedzimst ar prasmi veidot tekstu. Viņš nepiedzimst ar šo prasmi. Šī prasme ir jāmācās soli pa solim, lēni, vispirms izpētot līdzīgus tekstus, izpētot paraugus, paskatoties, kā tiek izvietots teksts, kādi teikumi tiek rakstīti, un tālāk ar atgādņu palīdzību, ar atbalsta palīdzību, ar atslēgas vārdu, ar attēlu, ar domu kartes, ar plānu palīdzību, tad arī palēnām šis teksts pašam bērnam tiek veidots. Nekādā gadījumā šiem teksta veidošanas uzdevumiem pašiem nebūtu jākļūst par tiem uzdevumiem, ko mēs uzdodam mājās. Un vēl es laikam ieteiktu arī nebaidīties no tā, ka bērni atkārtosies, ka šie stāstījumi atkārtosies, ļaujiet bērniem, tie bērni, kuriem ir augstākas valodas prasmes, ļaujiet viņiem izteikties, ļaujiet viņiem veidot šos stāstījumus, un savukārt tie bērni, kuriem ir zemākas valodas prasmes, aiciniet viņus atkārtot šos pašus stāstus un stāstīt jau nu, otru vai trešo reizi, un viņiem arī būs sajūta, ka viņš prot, viņš zina un viņš var. Šajā procesā, protams, veidojot, jāsaka, mācību grāmatā ļoti daudz šādu uzdevumu, veidot tekstus gan mutiski, kā jūs redzat monologu, gan arī rakstiski, bet ar ļoti, ļoti konkrētām atgādnēm, kur faktiski nu, bērniem ir jāaiziet cauri tiem soļiem, kas tiek piedāvāti, un teksts ir gatavs. Starp citu, šis piemērs Martas Radu raksti, sarežģīts, ļoti sarežģīti, un ja bērnam ir jāveido stāsts, tad viņam ir jāsaprot tā grafiskais organizators, tā saucamais, vai domu karte, un es domāju, ka, nu, teiksim, bez tās mūsu palīdzības vai kopīgi sagaidīt, ka bērns uzreiz pats pastāsta, nu, varētu arī nevienmēr izdosies, ja, ka tas tā kā jāvirza varbūt pirmajā reizē pat ar jautājumu palīdzību, un runājot par tekstu veidošanu, laikam arī vēršam jūsu uzmanību uz to, ka tad, kad bērns gribēs rakstīt radoši un izdomāt savu tekstu, nevienmēr viņiem izdosies uzrakstīt visu gramatiski pareizi. Un šādos uzdevumos jau pilnīgi noteikti šī pareizrakstība vairs nebūs sevišķi pirmajā klasē un vēl arī otrajā un trešajā pamat mēķis, ko jūs skatīsieties. Jūs skatīsieties tomēr to teksta saturu, ko bērns ir izveidojis tālāk. Jā, un lietišķie teksti jau minēju, un līdz trešajai klasei ziņa, apsveikums un anketa. Un jāsaka, šie teksti ir plaši pārstāvēti jau pirmās klases mācību grāmatā, un piemēram, es pateikšu piemēru par apsveikumu. Apsveikums šīs mācību gada laikā nu, tā nopietni iziet trīs lokus, jāsaka. Pirmais loks ir Ziemassvētki,
kāda bērni mācās veidot paši savas apsveikuma kartītes. Šis uzdevums pilnīgi noteikti ir saistīts ar dizaina mācību priekšmetu, un te skolotājs var atrast ļoti labu šīs sadarbības saiknes un veidot varbūt šajā brīdī arī kopīgas stundas. Un viņi vēro, kādas šīs ir apsveikuma kartītes, veido savas. Un tad bērni pēta ļoti uzmanīgi arī atgādni, kur viņiem ir parādīts ar bultiņām skaisti, kur mēs veidojam uzrunu, kur mēs parakstāmies, kur mēs rakstām datumu, kā mēs rakstām apsveikumu. Tā ir atgādne un labs paraugs bērniem. Un tad vēl tiek izspēlēta spēle novēlējumi. Ko tu vari novēlēt? Jo tikai vienkārši tehniski norakstīt pēc tā parauga, kas ir dots, tā ir viena lieta. Otra lieta dod katram bērnam iespēju izdomāt šo novēlējumu pašiem Ziemassvētkos. Un lai to nostiprinātu, tad pirms tam ir tā spēle ar kamoliņu vai kāda cita met kamoliņu un izsaki novēlējumu, ko tu vari novēlēt. Un bērniem rodas nu, šīs daudzveidīgās idejas, ko viņi var pierakstīt. Jā, un tad arī, protams, vēl aploksnes sagatavošana un adreses rakstīšana, un tā ļoti, ļoti pamatīgi tas apsveikums, top apsveikums. Pēc tam nāk lieldienas, bet pirmā pieredze atceramies, ja bērni neatceras, tad mēs rosinām atrast lapusi un paskatīties un pievērst uzmanību šajā atgādnē, tad nāk lieldienas. Un lieldienās tad jau mēs atkal darbojamies gan ar kartiņu veidošanu, apsveikumu kartiņu veidošanu, gan arī domājam par glītrakstīšanu. Kolēģi vēl šodien glītrakstīšana neieskanējās, bet glītrakstīšana arī skatāmies uzmanīgi. Ne visi bērni var, tāpēc, ka viņi vienkārši fiziski vēl pirmajā klasē, viņiem pirkstu sīkā motorika nav gatava un viņi nevar glīti rakstīt, un otrs, nevēlas glīti rakstīt, un te jums ir jābūt gana profesionālam un jāsaprot, kurā brīdī ir kas. Un te jau var arī paspēlēties un skatīties, kā tu jūties tad, kad tu saņem apsveikumu, kur tu nevari izlasīt, kas ir rakstīts šajā apsveikumā. Nu, tur viltības var būt dažādas. Jā, un tad nāk māmiņa diena, un šis māmiņa dienas piemērs, mazliet atpakaļ, un māmiņa dienas piemērs jūs jau redzat, tur tajā piemērā ir darba būtnīcā pilnīgi pašvadīts process, jo divas reizes jau šim posmam bērni ir izgājuši cauri, un šobrīd viņi jau maksimāli daudz ir gatavi to darīt paši, jo viņi ir izdzīvojuši jau divus sapļus. Jā, nu un aptauja, kolēģi, lai gan mums šķiet, ka aptauja tāda pieaugušo un datu vākšanas metode, un to jau mēs izmantojam tik rakstot tādus nopietnus darbus, bet tā tas nav. Aptauja parādās nodaļā par arī par Ziemassvētkiem, un tad ir interesanti, ka bērniem ir jānoskaidro, vai karnevālu veidosim vai neveidosim, un tad arī viņi var piedāvāt savas idejas. Un, protams, kolēģi, atceramies, ka ļaujam bērniem izteikt arī savus priekšlikumus. Ja bērni grib veidot aptauju, lai noskaidrotu, kāda ir mīļākā grāmata klasē, vai lai noskaidrotu, kāds ir populārākais kaķevārds, tad, ja ir iniciatīva, tad pamanām šo iniciatīvu un ļaujamies uz priekšu. Paldies. Jā. Burti un citas rakstzīmes, kolēģi, te jau arī noteikti saskan ar iepriekš teikto, tad, protams, ka pirmajā klasē pats svarīgākais ir gan dzimtajā valodā, gan arī latviešu valodā nostiprināt šo pirkstu sīko motoriku un rakstīt, iemācīties rakstīt burtiņus pareizi un glīti, jo tas, kas būs ielikt šajā brīdī, tas būs uz visu mūžu, ja neieliksim, tad paliks arī neielikts. Un tāpēc, nu, rakstot mazus darbiņus, noteikti sakojam līdzi izaicinājums uzrakstīt glīti, vismaz, nu, pēc iespējas glīti kaut kādus pirmos trīs ideju bankas savus ieteikumus. Un, kolēģi, jā, ļoti daudz mācību grāmatā ir daudz ideju, kā bērni var noformēt savus
darbiņus. Tas ir gan plakāns, gan galda karte, gan brīvdienu plāni, gan par rotaļlietu. Jūs teicāt, ka nav rotaļlietas, bet izdevās, manuprāt, arī šis veiksmīgs piemērs. Darba būtnīcā parādās rotaļlieta un arī šī stāsta veidošana par rotaļlietu. Un bērni ļoti daudz arī viens tāds ļoti labs piemērs, ka viņiem pat iespēja noformēt savas grāmatas pirmo lapusi. Jā. Nu, un pēdējais slēdz no manas puses ir veido saprotamu ar personisku saistītu mutvārdu tekstu. Jā, kolēģi, nu, protams, jāpabeidz mana runā ar to, ar ko es iesāku, ka galvenais ir maksimāli daudz iespēju bērniem runāt. Vai pat nav svarīgi, vai pareizi, vai nepareizi, vai gramatiski, vai ar prievārdu, vai bez prievārda. Galvenais, ka var saprast un ka bērns vēlas izteikties. Un šeit es arī pievēršu jūsu uzmanību tām noslēguma lapusītei, kad šajās noslēguma lapusītēs tiešām esam centušies apkopot visas pamatlietas, par ko tiek runāts nodaļas gaitā. Jā, paldies no manis! Liels paldies, Sandrei! Un tālāk es turpināšu par šo sadaļu valodas struktūru, un tad runājot par to, cik svarīga ir saziņa, par to, ka 21. gadsimtā ļoti būtisks ir arī teksts un tekstpratība. Jāsaka, arī ārkārtīgi svarīgi ir valodas struktūra, un tad jau izklausās tā kā ziema kaujas ar pavasari, vai tā kā vējš ar sauli vai sals ar sauli strīdās, kurš ir stiprāks. Nu, patiesībā, ja mēs tā skatāmies standartā un programmas paraugā, ir aprakstīti arī galvenie akcenti. Protams, visas šīs trīs daļas ir vienlīdz svarīgas, un nevajadzētu aizrauties ar kādu no tām varbūt īpaši vairāk. Kaut gan saziņa, protams, ir tas, kāpēc vispār valoda ir domāta, kāpēc valoda ir vajadzīga. Un tāpēc aicinu, izmantojot arī dažādus papildu materiālus vai arī šo mācību līdzekli kā papildus materiālu, ja jūs to nelietojat pilnībā, neaizrauties ar darba lapām, piedāvājot daudzveidīgus uzdevumus bērniem darba lapās, jo tad saziņai nepaliks laika. Jā, un runājot par valodas struktūru, protams, mums ir jāņem vērā ļoti bērnu vecuma posms, un valodas sistēmas izpratne noteikti bērniem ir jāveido ļoti pakāpeniski, un noteikti nevajadzētu pārslogot ar gramatikas jautājumiem, kurus mēs arī pirmajā klasē neesam īpaši nekādas gramatiskas kategorijas ieviesuši, ja nu nedaudz par skaņu nosaukumiem, bet faktiski dažādas gramatiskās konstrukcijas un formas tiek izmantotas pēc parauga. Tā. Nu, tātad par šiem sasniedzamajiem rezultātiem, kas ir šajā sadaļā. Tātad izmanto apgūto vārdu krājumu vienkāršās sadzīves un mācības situācijās. Tātad šie te uzdevumi ir uzdevumi, kuros bērni mācās vārdu krājumu, ir uzdevumi, kuros viņi mācās saskaņot, piemēram, skaitļa vārdu ar lietvārdu vai īpašības vārdu ar lietvārdu vai mācās kādas darbības vārdu formas, un ir uzdevumi, kuros viņi šos te lieto jau noteiktās sadzīves vai mācības situācijās. Un lūk daži piemēri, tātad piemēram par šiem te ziediem, protams, šie ziedu nosaukumi bērniem nav jāzina jau atnākot uz skolu, uzdevums blakus lapusē ir ar šiem ziedu nosaukumiem, bet bērni veido pēc parauga teikumus, aizstājot skaitli, krāsu un ziedu attēlu ar atbilstošiem vārdiem, bet ne tikai nosaucot, bet arī tātad saistot pareizās, saskaņot pareizās formās. Jā, tātad, un kā jau arī iepriekš stāstīja, tātad grāmatā arī lapuses malās ir mazas atgādnītes, kuras ir domātas izmantošanai, dažreiz svarīgākās lietas arī, lai atcerētos, bet nav domātas tam, lai šos te jautājumus iemācītos no galvas un zinātu nu, tā kā likumus. Ja? Tātad tas, piemēram, kā šeit ir par sviestmaizi, ja, izmanto kas un ko, sviestu, kečupu. Tātad šī te atgādnīte ir domāta, lai bērns var izmantot, lai viņš var izmantot gan šo vārdu krājumu, gan arī pareizā formā nosaukt šo vārdu un atkārtot šīs formas veidojot, tad viņam arī tas iestrādāsies kā sistēma.
Nu, un vēl lūk, piemēri arī, kur mēs šo te apgūto vārdu krājumu lietojam dažādās dzīves situācijās ekskursijā, un tad, kad mēs ekskursijā ir situācija, mums nav ko darīt, mēs varam, kā ideja, spēlēt valodas spēles, un mācību grāmata piedāvā dažādas valodas spēles, ar kurām gan attīsta valodu, gan dot arī šo ideju, ko tad darīt, tad, kad tu patiešām brauks ekskursijā, un šīs mācības situācijas bērni var pārnest uz reālo dzīvi, uz sadzīves situācijām. Līdzīgi arī šīs te pacienāšana ar sviestmaizēm, jā, tā tad ir dialogs, un bērni var piedāvāt, un šeit mēs varam mācīties gan kādas ir šīs te formas, kā mēs varam sarunāties, kā mēs varam piedāvāt, kā mēs varam pateikties, un vienlaicīgi arī tad, kad būs patiešām šis pikniks pārgājienā, tad arī izmantot. Tā. Nu, protams, ka kompetenču pieejā jau ir šī te prasme aktuāli izmantot skolā mācīto dažādās reālās dzīves situācijās, tāpēc ļoti labi būtu, ka šī te mācīšanās notiktu arī praktiskā situācijā un darbībā. Bet, protams, ne jau vienmēr mēs varēsim braukt ekskursijā, bet vismaz tad, kad brauksim, tad atcerēties, ka esam to mācījušies un arī pielietot. Tad par saklausu un saprotam izrunā latviešu valodas skaņas un skaņu savienojumi, un tad šī te burtu un skaņu atbilstība, burtu rakstība. Tas vairāk, protams, attiecas uz mācību grāmatas pirmo daļu, kur ir iestrādāta šī burtu mācība, vairāk akcents uz rakstīto burtu mācīšanos, jo burtus un skaņas jau apgo pirmskolā, un arī skaidro šo te skaņu un burtu atbilsmi vārdu izrunā un rakstībā. Un tātad pirmajā daļā jau tas tika apgūts sistemātiski, bet otrajā daļā ir iestrādāts tā, ka ik pa laikam bērni atkārto un neaizmirst to, ko pirmajā daļā ir mācījušies. Un dažādos uzdevumos, kuri ir arī ar citu mērķi veidoti, tiek doti uzdevumi, ka ir jāsaskaita, cik vārdā burtu, cik skaņu, jānosauc vai nu patskaņi, vai līdzskaņi, vai jāievieto trūkstošās skaņas un tā tālāk. Tāpat lūk piemērs augšējais uzdevums, ka bērns arī var būt kā valodas pētnieks, un viņš var pētīt, kā tad vienas, ja nomainam vārdā vienu skaņu, kā mainās vārda nozīme. Un tas ir ļoti būtiski, jo mazākumtautie bērni, protams, var vienkārši nemācēt izrunāt šo skaņu, un līdz ar to kāds var rasties pārpratums, un bērns grib teikt pīle, bet ir pateicis pīle, un nozīme ir cita. Nu, un vēl šis piemērs ar pupiņu valodu, ja, tātad iemācīties pupiņu valodu noteikti nav pašmērķis pirmajā klasē, bet tas ir līdzeklis, kādā mēs varam gan radīt interesi par mācīšanos, jo tā ir spēle, tas ir kaut kas interesants, bet lūk veidojot ar šo te skaņu P un ar īsajiem un garajiem patskaņiem, ar divskaņiem, veidojot zilbes, lasot tās, izrunājot un vairāk kārt atkārtojot, tad arī mēs mācām bērniem šo pareizo izrunu, un tieši šie garie patskaņi, divskaņi arī ir tie, kas sagādā grūtības mazākuma tautību bērniem un ir īpaši jātrenē. Tā kā šādi uzdevumi arī ir gan grāmatā, gan darba burtnīcā. Tālāk par vārdu rakstību, protams, vārdi, kuriem nav izrunas un rakstības atšķirību. Pareizi noraksta drukātu un rakstītu tekstu. Mēs esam iekļāvuši ļoti dažādus uzdevumus, kur ir iespēja norakstīt patiešām gan drukātu, gan rakstītu tekstu. Ne tikai darba burtnīcā, bet arī mācību grāmatā ne ļoti daudz, bet ir iekļauts arī teksts, kas ir rakstītiem burtiem rakstīts, ja, jo arī tādu ir jāprot izlasīt. Un arī, protams, arī ja, mācām lietot lielos sākumburtus personvārdos un zināmajos vietvārdos. Nu, un ir vairāk kārt atkārtojas šādi uzdevumi, kur ir pašiem jāveido no dotajiem vārdiem teikumi. Un šādus uzdevumus veicot, bērns ne tikai mācās norakstīt drukātu tekstu un sakārtot vārdus pareizā secībā, bet arī viņš jau sāk domāt par kaut kādu uzdevumu izpildes stratēģiju savu, jo viņš jau sāk saprast, ka
Ja jau beigās ir aiz kādu vārdu ir punkts, tad tas droši vien būs pēdējais vārds teikumā. Ja ir lielais burts, tad tas droši vien būs pirmais vārds teikumā, bet otrajā piemērā, nezinu, kāpēc ir divi vārdi ar lielajiem burtiem, un tad jau viņš saprot, ka tas ir personu vārds, un ka tas nav pirmais vārds, tāpēc, ka šim vārdam seko punkts. Un tādā veidā nākamo reizi šādu uzdevumu pildot, bērns jau to sapratīs labāk. Un ne tikai norakstīšana, un ne tikai drukāt un rakstīt teksti norakstīšana, bet bērnam arī ir jāraksta pašam savām vajadzībām, tātad vārds, kas viņam ir vai izteikums, kas viņam pašam vajadzīgs, ko pierakstīt, arī ir jāmācās rakstīt. Nu, lūk, piemēram, trešajā uzdevumā viņš raksta, tas ir mans, piemēram, tētis, un viņu sauc, attiecīgi vārdu uzraksta, un ja viņš nevar to izdarīt, ja viņam tas ir vēl par grūtu, viņš var ņemt talkā mācību grāmatu un šo vārdiņu norakstīt, jo tur vārdiņi ir doti. Šis ir uzdevums darba burtnīcā. Nu, un personu vārdus rakstot atkal mācāmies, kad tie ir rakstām ar lielo burtu. Līdzīgi arī uzdevums no darba burtnīcas par grāmatas tēliem, par šiem četriem bērniem, kur ir par katru bērnu ir īsts saprakstiņš. Bērni ir iepazīti mācību gadu laikā un ir jāatmin un jāieraksta viņu vārdi. Ja? Un tā tad atkal ir jādomā, tas vārds ir daudz kārt redzēts grāmatā ar drukātā tekstā, bet šeit jāieraksta rakstītā tekstā. Un tā tad jāceras, kā tas vārds izskatījās un jāceras, ka ir jālieto lielais burts. Un runājot par šo darbu burtnīcu uzdevumu, kurš ir ar rakstītiem burtiem, tātad tas ir arī piemērs, kā arī kļūdas labojot varam mācīties, bet arī piemērs, kā varam mācīties sadarbojoties ar klases biedru un piemērs arī būtībā pašvadītas mācīšanās piemērs, jo šeit skolēns pats lasa, pats labo kļūdas uzdevumā, viņam blakus šeit pat nekur citur nav jāmeklē, ir atgādne, kurā viņam vēlreiz atgādina, kādi nosacījumi ir jāievēro rakstot teikumus, un tad, kad viņš ir uzdevumu izpildījis, salīdzinot ar klases biedru, viņi redz, vai kaut kas nesakrīt, un tad apspriežas, un viens otra un pamato, kāpēc tur ir lielais burts, vai kāpēc tur ir punkts, vai kāpēc nav, un pēc tam viņiem ir jāpamato, nevis vienkārši, nu, tev nav pareizi, man nav pareizi, bet tātad tikai pamatojot savu domu, mēs varam veikt labojumus. Un jaunajā šajā te arī pieejā ir ļoti arī uzsvers uz to, ka uzlabo savu tekstu sadarbojoties. Ja? Tātad nevis tikai skolotājs labo kļūdas vai norādu uz kļūdām, bet sadarbojoties viens otram palīdzam. Tālāk par patstāvīgiem vārdiem palīgu vārdiem, par saskaņošanu veidojot vienkāršus teikumus. Arī šis ir diezgan grūti, jo izmantojot palīgu vārdus un veidojot dažādas konstrukcijas, protams, mainās arī locījumi un ir jāmaina galotnes, un tāpēc atkal visur blakus ir atgādnītas, kā mainās šī vārda forma, lai bērns to varētu tātad izmantot pēc paraugu, nevis iemācīties un atcerēties, bet nākamajā reizē atkal izmantot nākošo atgādnīti. Un lūk arī pasaciņā, aizvietojot attēlu ar vārdu, arī vārds ir ne tikai jānosauc, bet jāpadomā arī, kādā formā tas ir jāievieto. Nu, un prievārdi, protams, attēlā uzreiz redzam šo te vārdu nozīme, un tas nav ne jātulko, ne jāskaidro, ir uzreiz redzams un saprotams, kā to tālāk izmantot uzdevumā. Par vārdu darināšanu. Vārdu darināšanu tad pirmajā klasē, nu, pavisam vienkārši ir izmantojot priedēkļus. Jā, redzat, uz plaukstiņām pie katra pirkstiņa ir priedēklīts, un bērns var spēlēties ar valodu, veidot jaunus vārdus, un drīkst izveidot arī tādus vārdus, varbūt kādu nav, un pēc tam apspriest, vai tāds vārds ir vai nav, un ko tas nozīmē. Un, protams, nav tikai šī vārdu veidošana, bet grāmatā ir iekļaut arī uzdevumi, kuros tad tālāk izmanto šos te, vispirms lasa un saprot, un pēc tam izmanto šos izveidotos vārdus. Tāpat arī ar priedēkli ne, dziedi, nedziedi, elpo, nealpo, uzreiz darbības vārdu skaits mums
jāsaka, tiek reizināts ar divu vārdu krājums, kļūst lielāks un viss notiek spēles veidā. Un salikteņi. Un salikteņi mums ir dienu nosaukumi, pirmā diena, pirmdiena un tā tālāk. Tā tad atkal veidojam pēc parauga un izprotam. Tā. Un par vārdu saskaņošanu arī izmantojot vienkāršas gramatiskas konstrukcijas, daži piemēri, arī piemēram gramatā mums ir vairāk kārt atkārtojas šādi uzdevumi, kur ir jāmeklē atšķirības, kas bērniem ļoti patīk, bet ne tikai sameklēt, bet arī pastāstīt, kas ir vienā attēlā un kas ir otrā, vai kas vienā ir, otrā nav, un tas ir diezgan sarežģīts uzdevums pastāstīt, tāpēc arī ir doti vārdi formas izmantošanai. Un, protams, arī šī te gramatisko konstrukciju mācīšana nav atrauta no temata, no tā, ko mēs tajā brīdī mācāmies, piemēram, tematā par pasakām, tad arī izvēlamies atbilstošiem tēliem darbības vārdu priekšmetu un kam, ko dara, kas, tātad kam pieder šis priekšmets un bērni izvēlas un veido teikumus. Protams, pirmās klases otrajā semestrī vairāk uzsvars ir vairs ne uz burtu skaņu mācību, bet uz teikumu rakstību un arī tas, ko jau Sandra stāstīja, arī sākot veidot arī nelielus tekstiņus un rakstot īsus tekstus. Un tam, protams, noteikti ir jābūt ar atbalstu, tieši tāpat kā mutvārdos, arī rakstos vispirms piedāvājam vārdu krājumu, vārdu savienojumus vai kādas idejas, domu kartas, un tikai tad var rakstīt šos te tekstus. Un līdzīgi, kā es iepriekš minēju, arī sadarbībā ar klases biedru lūdzam izlasīt, lūgt padomu un tad atbilstoši tam arī pilnveidot, labot kļūdas savā tekstā, uzlabot. Nu, tātad tas tādos lielos vilcienos par valodas struktūras daļu, un tad es vēlreiz došu vārdu Silvijai, kura mazliet tad arī dažus piemērus par to, kādas ir iespējas diferencēt mācību darbu, jo mums ir bērni ar dažādām valodas prasmēm klasē. Silvija, lūdzu. Jā, Linda, paldies. Jā, šodien laikam jau vairāk kārt izskanēja arī jūsu nu, tāds atzinums, jā, ka šī grāmata nav tik viegla, nav tik vienkārša, jā, un nu, varbūt ir daži teksti grūti, jā, kurus izlasīt, un tāpēc es varbūt nedaudz par to, kā šo mācīšanās procesu padarīt individualizētu. Jo, nu, laikam esat dzirdējušas, ka jaunās pieejas kontekstā ļoti bieži izskat šis vārds, jā, individualizēta pieeja. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka katram, ikvienam bērnam ir iespēja attīstīties. Un, nu, parasti mēs pievēršam uzmanību vairāk kam. Un šodien arī izskanēja, ka, jā, ka mums ir nu, bērni, kuriem nu, varbūt ir vājākas valodas prasmes, jā, nav tik attīstīts vispār šis lingvistiskais intelekts, jā, nu, un šādas lietas. Jā, bet varbūt mēs mazāk pievēršam uzmanību un domājam par tiem, kas ir talentīgi, kas atnāk uz skolu jau brīvi runā. Ja? Un tas ir viens tāds aspekts, ja, par ko mēs arī domājām, un tā ir dzīves pieredze, un īpaši šis gads, ja, un arī, manuprāt, nākamais gads, ja, kas būs pirmās, nu, kad mēs, nu, teiksim, strādāsim ar pirmajām klasēm, tie būs tādi īpaši gadi, ja, jo tomēr, nu, šī dzīves realitāte pandēmija, ja, ir darījusi savu. Ja? Un, protams, ka nu, ir vērojama šo, nu, šo bērnu polarizācija tādu zināšanu, jebkuru ja, arī matemātikā un valodās, ja, tāda polarizācija, jo ir bērni, kuri, nu, kuriem arī mājās var paši, ja, vai viņiem vecāki vairāk strādājuši un domājuši par valodas attīstību un valodu apguvi, ja, un ir tādi, kuriem bijuši citi apstākļi. Ja, un viņi nav varējuši iet uz pirmskolu un apgūt šo programmu. Un, protams, ka nu, tāpēc ir ļoti
atšķirīgas, jā, varbūt šīs prasmes. Bet, nu, tomēr, nu, tā kā ir pirmskolas izglītības pirmskolas programma, jā, kas arī paredz noteiktu prasmju apguvi, un mēs tā kā arī vadījāmies pēc šīs programmas. Un vēl viens tāds svarīgs arguments, jā, ir ļoti, teiksim, arī pacelta šī latiņa mazākuma tautību bērniem, jā, latviešu valodas apguvē, jo, nu, pirmā klase, 6 gadi un 7. klasē, viņiem ir jāmācās tieši tāpat kā bērniem latviešu skolās pēc programām tādām pašām, un 9. klasē ir jākārto eksāmens vienots. Jā, tāpēc šī latiņa ir pacelta. Bet runājot par šīm iespējām, jā, kā tad izmantot šo mācību grāmatu, šos materiālus, lai varētu, nu, teiksim, attīstīt tik vienu bērna valodas prasmes, gan arī tā, kuram, nu, vēl nav šo zināšanu, ir ļoti tādas primāras, jā, un arī tiem, kuri, nu, jau runā latviešu valodā, un viņiem ir zināma valodas, nu, teiksim, gan kompetence, jā. Pirmkārt, varētu diferencēt mācību saturu. Ja? Ko nozīmē? Nu, atkal gribu runāt par talentīgajiem bērniem. Talentīgajiem bērniem, ko nozīmē būt padziļināti, ja? Sasniedzamo rezultātu. Mēs šodien runājam par sasniedzamajiem rezultātiem un daudz arī stāstiet, kā to darīt. Ja? Bet nozīmē, nu, teiksim, apgūt padziļināti, tas nenozīmē, ka viņiem vajadzētu apgūt vēl papildus kaut kādus sasniedzamos rezultātus. Ja? Bet tieši šo, bet dziļāk. Ja, dziļāk. Un kamēr kāda daļa bērnu būs tikai pamatprasmes, ja, kaut kādas. Un tāpēc mēs autori esam padomājuši, ka par dažādu, teiksim, dažādu grūtības pakāpes šiem te līmeņiem, ja, un uzdevumi varbūt ar dažādu grūtības pakāpi. Un savā darbā noteikti izmantojot kādu no taksonomijām, vai nu solo vai blūma taksonomiju, un tad arī, nu, tā kā mēs arī mēģinājām, lai mums būtu dažādi uzdevumi atbilstoši, nu, šiem izziņas līmeņiem dažādiem, ja? Vai tās ir tikai, nu, kaut kādas zināšanas, ja? Tātad nosaukt kaut ko, atpazīt, ja? Vai arī tā ir izpratne, ja? Kā, kas tas ir, ja? Vai tā ir izmantošana, vai tā ir analīze, sintēze, vai arī izvērtēšana un pārnese. Un, nu, šeit piemērs, jā, šis 16. uzdevums, kur ir māja, kur ir šeit pie vecmāmiņas dzīvoklī, un paskatieties, kādi šeit ir uzdevumi, jā, ir sākums, ir ļoti vienkārši, klausies un atkārto, tad iemācies, nosauc, un jau rādi un nosauc, jā, jau nākamais līmenis ir. Un tad ir atkal jau izmantošana, jā, stāsti par aptēlā redzamo. Tātad es šos vārdiņus, jā, arī, nu, teiksim, jau izmantoju. Un šeit atkal ir diferencēšanas iespējas, jā. Varbūt viens skolēns, nu, veido šo stāstījumu balstoties tikai uz šiem piedāvātajiem teikumu sākumiem, jā. Bet cits atkal, nu, spējas pastāstīt, izmantojot jau savas prasmes, jā, viņš stāstīs par, kas ir uz ledus skapja, un kas ir uz loga, un kas ir tur skapītī, un kādā krāsā, un tā tālāk, daudz plašāks būs viņa vārdu krājums, un arī prasme to darīt, jā. Nākamais uzdevums ir, nu, jau uz tādu analīzi, jā, un izvērtēšanu, jā, tātad ir jāizlasa, jāsalīdzina ar attēlu un jāsaprot, vai šis apgalvojums ir pareizs vai nav pareizs, vēl arī jāizlabo,
Ja? Tāpēc tas jau tāds sarežģītāks uzdevums, nu, varbūt ne katrs tiks ar to galā. Ja? Tāpēc mēs varam, nu, teiksim, diferencēt arī, ja? Kāds tikai nosauc šos vārdus, iegaumētos un veido pēc parauga, ja? Bet kāds arī skolēns var brīvi stāstīt, ja? Par to, par šo attēlu, runāt arī par savu pieredzi, ja? Tātad jau pārnest, un kā ir pie manas vecmāmiņas un tā tālāk. Ja, šīs iespējas ir dažādas. Tāpat var arī diferencēt mācību procesu. Ja, tas, nu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ir nu, atšķirīgi uzdevumi, kas nu, teiksim, prasa arī tādu atšķirīgu produktu. Ja? Nu, kā mēs, nu, produkts tas būtu vai nu, teksts, ja, vai kaut kāds rezultāts atšķirīgs. Un, protams, ka tas arī saistīts ar šo... Nu, atšķirīgo, neatšķirīgo, bet vērtēšanas sistēmu sākuma skolā, ja? Jo tur arī ir sācis apgūt, turpina apgūt, apguvis un apguvis padziļināti, ja? Un ja tad mēs paskatāmies uz katru no sasniedzamajiem rezultātiem, nu, teikšam, šajā vērtēšanas aspektā, mēs arī saprotam, ja, ko nozīmē sācis apgūt, ja, kad viņš, nu, jāveido kāds stāstījums vai dialogs, un ko nozīmē apguvis padziļināti, ja, tā kā, nu, arī šādi. Un, nu, ja mēs paskatāmies arī šo otro uzdevumu, ja, apskati zīmējumus un izlasi izceltos vārdus, ja, tad, nu, arī vai, nu, teiksim, tikai iegaumē, iemācās šos vārdus, ja, un noraksta tos, piemēram, ja, kā uzdevums, tātad iemācīties zināt šos vārdus, varētu būt, kā nākamais sarežģītāks līmenis, jau izmantot šos vārdiņus teikumā, ja, veidot teikumus ar tos un pierakstīt. Un šeit jau arī, nu, redziet, tāda individualizācija jau parādās, ja, kuru vārdu tu dzirdi pirmo reizi, jo mēs vairs, nu, nevaram orientēties un pieņemt, ka mums ir tāda viendabīga valodas ziņā, teiksim, auditorija, jā, skolēni, kuriem ir vienādas zināšanas, ļoti, ļoti atšķirīgas, jo nāk bērni arī atgriežas no ārzemēm pilnīgi, jā, bez zināšanām valodu un tā tālāk, jā. Tāpēc, nu, jābūt ļoti tādiem elastīgiem, jāskatās, kādi ir šie bērni un jāpiedāvā viņiem atbilstošs uzdevums, jo, nu, jūs zināt, ka valodu, kā viens no motivējošiem tādiem faktoriem ir tas, kad bērns spēj izpildīt uzdevumu, ja? Un tad viņš nāk uz nākamo jau pakāpi, bet tomēr, nu, ja bērnam piedāvājam uzdevumu, ko viņš nespēja izpildīt, tad, nu, vienu reizi nespēja, otru, trešo, viņam vairs nebūs šīs te intereses un patikas mācīties, ja? Tāpēc par to ir jāpadomā. Nu, nākamais arī varbūt kāds jau zina visu šos vārdus, nu, viņš vienkārši var veidot stāstījumu par pavasari, ja? Tā ka šeit ļoti brīvi mēs varam izvēlēties, ja? Un vēl varbūt, ja, vēl viens, mēs arī varam diferencēt šo skolotu atbalstu, ja? Vai, nu, mēs, nu, teiksim, strādājam ar šo skolēnu, vairāk viņam pievēršam vai, nu, teiksim, paļaujamies arī uz viņa tādu patstāvīgāku darbu, ja? Un, protams, arī dodam iespēju reflektēt, runāt, saprast, ja? Ko es zinu, ko es sapratu, ko es iemācījos. Tas tā ļoti, ļoti īsumā, bet tiešām, nu, ir iespējas, jo, manuprāt, nu, ideāla grāmata varbūt veidot tikai tad, ja tā ir veidota vienam konkrētam bērnam, ja? Bet mēs tā tiešām nevarēsim darīt. Ja? Ir grāmata, kurā, nu, ir jāierec šīs iespējas un nav jāizmirst par to, ka mums ir arī talentīgi bērni, kuriem ir jāattīstās. Tāds būtu mans šodienas vēstījums. Varbūt viņa te kaut ko gribēja papildināt. Jā, nē, es domāju, Silvija, liels paldies. Jā. Un, protams, tu ļoti izsmeļoši pastāstīji, un, lūk, šie piemēri liecina, ka tādas iespējas grāmatā ir piedāvāts. Un, protams, ka skolotājiem nav jāizmanto arī pilnīgi viss, kas grāmatā ir, ja tas bērnam nav piemērots. Var taču kādu tekstu arī neizlasīt, var taču paņemt arī kādu citu papildu uzdevumu klāt, ja tas ir nepieciešams. Protams, bet šīs te iespējas diferencēt ir dažādas. Labi, bet iesim uz priekšu un
Tātad mums arī komplektā ir skolotāja grāmata, mēs jau arī rudenī stāstījām, tātad skolotāja grāmata ir pieejama māc un mācies lapā Liena rādīja, un saturā ir gan aprakstīti šie te jaunie satura un pieejas akcenti, gan ir programma pirmai līdz trešai klasei, un tātad gan kā sasniedzamie rezultāti, kas ir pirmajā klasē jāapgūst, gan arī otrajā un trešajā aprakstīts arī ieteicamās mācību metodas un paņēmieni, un principi arī skolēna snieguma vērtējuma. Bet vairāk tātad par šo te trešo sadaļu, tātad mēs rakstām arī, kāda ir šī te iespējamā mācību satura apgūves secība, nu kāda tā ir atbilstoša mācību līdzeklim, un kāds ir ieteicamais mācību satura plānojums pa stundām un metodiskie ieteikumi, un ir grāmatai arī daži pielikumi. Tad paskatīsimies tātad fragmentus no skolotāja grāmatas, tātad mācību satura apgūves secība, ja tātad viena temata daļa šeit ir parādīta. Par katru tematu ir tātad apakštemati, ir parādīts, kāds ir tas būtiskākais vārdu krājums, par ko ir šī leksika, tad par šīm te trim valodas, par šiem te trim apgūves vienībām, ja tātad saziņu tekstu un valodas struktūru, kādi sasniedzamie rezultāti ir katrā no šīm daļām attiecīgajā tematā, un mazliet arī aprakstīts, kādas ir iespējas pilnveidot caurvīju prasmes un nodrošināt starp priekšmetu saikni vai vēl kāds komentārs. Un savukārt šajā daļā, kur ir mācības satura apgūst plānojums jau gandrīz kā tematiskais plāns, jā, tātad šis jāsaka gan ir tikai nu, kā iespējamais variants, bet reālajā dzīvē atkarībā no tā, kāda ir klase, kāda skolēna, kādas ir vajadzības, protams, katrā klasē notiks atšķirīgs skolotājs plānos un pielāgosies situācijai. Un šeit mēs parādām, tātad, kāds ir nu, tā kā tematiski vienu stundu kopums, vai nu tā ir viena stunda, vai divas, vai trīs, piemēram, pirmā līdz trešā stunda, kas ir par kaut ko vienu kopēju saturu. Tad te ir tā kā ar atslēgas vārdiem pateikts, kas ir tas galvenais, gan no satura, gan no šīta valodas struktūras viedokļa. Tad ir parādīts, kur es esmu iekrāsojusi, ja kuras lapus atbilstoši ir grāmatā, tad DL tās ir darba lapas darba burtnīca atbilstošais numurs, lai vieglāk būtu orientēties, un arī EMM, tas elektroniskais mācību līdzeklis, interaktīvais, ko jums arī Liena rādīja piemērus, ja tā tad arī ir nosaukts nodaļas temats un atbilstošie uzdevumi, bet tos, protams, var nepildīt tieši tajā stundā, var arī temata beigās, skatoties, kādas ir klasē iespējas. Un komentāros un metodiskajos ieteikumos, jā, tātad uz ko vairāk jāvērš uzmanība, un komentāri par atsevišķiem uzdevumiem, vai nu, lai mēs paskaidrotu, ko esam domājuši ar to, vai arī kādas vēl ir iespējas darboties ar atbilstošo uzdevumu. Un vēl arī mums katra temata beigās vēl ir tabuliņai šāds turpinājums, kur mēs esam pievienojuši papildu resursus, norādes uz iespējām izmantot arī citus mācību materiālus, kas ir pieejami māci un mācies. Un te ir uzreiz saite uz atbilstošo materiālu, jums nav ilgi jāmeklē šis materiāls, jo skolotāja grāmata ir elektroniskā veidā, un norādīts precīzi, kurā nodaļā, sadaļā vai pie kura burta, kurš uzdevuma numurs, tad ir tas, ko mēs esam domājuši, ka tas varētu noderēt jums papildus, jo zinām, ka meklēt piemērots papildu uzdevumus arī skolotājiem prasa laiku. Un tas var noderēt gan tiem skolēniem atsevišķās reizēs, kuriem vajag kaut ko vairāk, gan arī citreiz, varbūt skolēnam, kuram tieši ir jāapgūst pats pamats vairāk, jā, tad arī viņam šie te papildus uzdevumi noderēs. Un arī skolotāja grāmatai ir pielikumi, un viens no tiem ir burtu kartas, kas vairāk ir aktuāli pirmajā semestrī, bet otrajā semestrī arī kā atgādnes, jo bērni vai arī burtus ir mācījušies šeit piemirst un ir kaut kur jāpaskatās, bet runājot par teikumu beigu pieturzīmēm, uz ko akcents arī diezgan ir otrajā semestrī, tad arī var izmantot šīs signāla kartītes un, piemēram, rādīt tās atbilstoši skolotāju nolasītiem vai pateiktiem teikumiem, vai arī tieši otrādi var skolotājs rādīt un bērni var meklēt tekstā šādus teikumus vai arī izdomāt paši un, protams, arī daudzos citos veidos izmantot.
Nu, tas ir tādā skrējienā caur mūsu mācību līdzekļu komplektu, un jūs varat arī, protams, padomāt un uzdot mums kādu jautājumu, bet tagad es došu vārdu Lienai, un Liene pastāstīs, kādi vēl ir jaunākie Latviešu valodas aģentūras materiāli, ne tikai par mūsu mācību līdzekļu komplektu. Liena. Jā, Liena patiesībā ļoti ātri pārskries pāri, jo, lai katru par šo materiālu pastāstītu, es jūs visus aicinu pieteikties 17. februārī. Būs speciāls seminārs, kur mēs veltīsim lielu uzmanību tieši šiem jaunākajiem materiāliem. Tā kā vietas vēl ir, droši piesakaties 17. februārī, mūsu mājaslapā ir atrodama informācija. Bet, ja nu netiek, ka tad, lai būtu tāds ieskats. Tātad mēs īstenojām 4 gadu laikā lielu projektu, kurā izdevām ļoti daudz vērtīgus materiālus, ko par valsts budžetu nekad nevarētu izdarīt. Viena no tām ir lietotne, kur esam Latvijā, kas ir domāta pirmsskolai, sākumskolai, kur bērns nonāk tiešām tādā ceļojumā, vāc trofejas un beigās tiek pie Latvijas draudzības aprocas. Tā ir ļoti interesanta un tāda pēc īstiem lietotņu principiem veidota lietotne. Bērniem ļoti patīk tādēļ, ka tur ir viss tā intuitīvi saprotams, tā kā darbojieties ar to un iesakat arī ģimenēm, jo pamatā tā ir domāta darbam ģimenēs, nu, lai bērni vai privāti darbojoties attīstu šo valodu. Tad ir Latviešu valodas bilžu vārdnīca, ko noteikti pamanījāt, tā ir gan drukas versija, gan digitālā versija, gan iemācamies vārdu, gan pēc tam saprotam, kā to rakstīt digitālajā versijā ir dota 3 uzdevumi katrai tēmai, tā kā Bilžu vārnīca arī tiek plaši izmantota, jo tur ir pats pamatvārdu krājums, un ar to tad var darboties atkal, kā jūs kā izcili pedagogi radoši iekļaujot mācību procesā. Lindiņa, dodamies tālāk. Tad ir viens ekrāns, kurā jūs redzat jauno spēli Esi vērīgs. Spēle ir veidota, daudz saku, cik šitā grūta. Veidota ir tieši tāpēc, lai bērni mācītos tiešām gramatiku. Princips pavisam vienkārši. Tēmas tās pašas, kas bilžu vārnīcā. Jūs redzat apģērbs, augļu, ogas un tā tālāk. Un par katru tēmu ir doti 15 teikumi, kuru ir jāizvērtē un jāatrod tos teikumus, kuros nav kļūdu. Tātad lasīt prasme un, protams, šīs kļūdas ir tīri vai no rakstu, gramatikas kļūdas vai arī tādas rakstības kļūdas, kas arī ir jāpamana. Tā kā darbojoties šeit, labais ir tas, ka nav jāiziet cauri visām tēmām, bet pietiek iziet cauri vienas tēmas trim ekrāniem, un bērns jau saņem to novērtējumu, ka ir labi padarīts, ka viņš ir bijis gana vērīgs, vai vērība vēl ir jāpilnveido un tā. Tā kā Esi vērīgs ir jaunākais materiāls, iznāca šī gada decembrī pagājušā gada. Nu jau dodamies Lindiņu tālāk. Nu, lūk, un tad ir tas labais, par ko noteikti jūs arī jau sapriecājāties pēdējo nedēļu laikā, vismaz Daugavpils bielikus lielu pateicības ziņu par to, tika izdoti gan galda spēļu komplekti, kurus jūs saņēmāt pirms 1,5 un 2 gadiem, kā nu kurai skolē tas bija, un tika nosūtīti jums arī didaktisko materiālu komplekti. Sākumā tikai 2 uz katru skolu vai 3 atkarībā no skolas izmēra, bet šobrīd mums bija iespēja piedrukāt un gada nogalē un janvārī aizgāja jau ļoti daudz katrai skolai šie didaktisko materiālu komplekti. Par darbu ar šiem materiāliem jūs uzzināsiet 17. februārī, bet kāpēc es šo rādu, lai jūs zinātu, ka visi faili ir izvietoti arī izdrukāšanai. Ja kaut kas pazūd, ja vajag vairāk eksemplārus droši liekat uz ekrāna vai pat nedrukājat, visus plakātus var uzlikt uz ekrāna un vienkārši skatīties un runāt par tiem. Tā kā tas ir tādai ērtai lietošanai, lai jums būtu visām dzīves situācijām materiāls parokai. Dodamies tālāk. Tad ir vēlos vērst uzmanību, ka ļoti daudz idejas ir iekļautas jaunajās grāmatās. Atkal māci un mācies sadaļā grāmatas, jūs varat redzēt šos materiālus, viss ir lejuplādējami un drukājami. Tās ir rokas grāmatas visu vecumu posmu pedagogiem, kurās ir ietverts arī praktiskas idejas, kā tad mācīties latviešu valodu konkrētajā vecumu posmā. Arī materiāli, kā jau es minēju, bez maksas varat izlasīt, paskatīties un izmantot, kas vien jums noder. Lindiņu un tālāk. Jaunie 2 materiāli, par kuriem jau es minēju, parunāsimies 5 no jums dāmas šodien ieguva kā balvas, bet sākšu ar noķeru vārdu, kas iznāca pagājušā gada nogalē.
nu jau jāsaka, aizpagājušā gada nogalē. Tas ir materiāls pašiem mazākajiem, kurā ir ietverts gan vārdu krājums, gan jauki dzejolīši, receptes, origami paraugi. Tātad viss tas, lai valodu apgūtu darbojoties. Un ja tas ir domāts pašiem mazākajiem, tad tur, protams, darbojas arī mūsu mīļā Tuta, kuras Feneks un Lapsa darbojas kopā ar bērnu. Noķer vārdu nav digitāli, noķer vārdu ir jānāk pie mums un jāiegādājas. Un tieši tāpat ir ar jaunāko grāmatu parunāsimies, kas ir frāžu grāmata patiesībā, ja noķer vārdu, tie bērnam ir jāapgūst vārdi un visu pārējo var lasīt vecāki vai skolotājs priekšā, tad parunāsimies, ja ir tāda frāžu pieeja, kur bērns nonāk visdažādākajās sev reālās komunikatīvās situācijās un apgūst frāzes, kuras vai nu atteikt lūgumam, vai nu piekrist lūgumam, vai nu paslavēt kādu, vai sabārt kādu. Tā kā arī košs krāsains materiāls, Lindiņa, nākamajā lapā ir, man liekas, ekrāns ielikts no tās. Nu, redzat, liels skaists attēls un frāze. Un atkal jūs varat skatīties, kā vēl tajā situācijā varēja reaģēt un atkal radoši pieiet un šo materiālu gan diferencēt, gan padarīt varbūt kā sākuma punktu, kā ierosināšanu un tad doties tālāk, jau apgūstot dziļāk kādu no šīm tēmām. Tā kā šis materiāls arī pie mums ir nopērkams. Un, Lindiņa, pēdējais ekrāns ir lielais paldies par uzmanību no visiem mums. Un šis nu ir tas brīdis, kurā noteikti jūs varat uzdot kādu jautājumu, ja kāds vēl ir palicis. Un paldies par izturību un piedodiet, ka mēs pārtērējām drusku laiku, bet visas stāsts ir izstāstīts un paldies, ka noklausījāties. Vai ir kāds jautājums? Droši slēdzat iekšā mikrofonu un jautājat. Jā, labvakar. Labvakar. Man ir jautājums par digitālajā formātā grāmatām, jo sākumā bija, pirmajai daļai bija valodā LV pieejama šī grāmata. Otrās daļas nav, vai es neprotu atrast. Pirmā daļa bija pieejama un otrā daļa arī bija pieejama tikai tik ilgi, kamēr materiāls bija aprobācijas procesā, kurā mēs gaidījām no jums šīs atgriezeniskās saites. Mūsu materiāli šobrīd digitālā formātā nebūs. Viņi būs tikai nopērkami šādā, jo mēs, tas process ir gana sarežģīts. Mēs strādājam pie tā, lai būtu digitālas grāmatas, bet mums nav iespējas viņus pārdot. Tieši tik vienkārši tas šobrīd ir. Bet kamēr bija aprobācijā, faili bija pieejami, bet tie nebija pēdējie, jo turpēc jūsu pedagogu ierosinājumiem, vēl šis tas tika mainīts. Tā kā tā. Mēs zinām, mēs pie tā strādājam, Ieva. Mēs tiešām strādājam, mums tas ir viens no, bet mēs esam valsts iestāde, mums iet lēnāk. Mums nav kā lielvārdam, ka hop, gribam un varam izdarīt. Mums tas protas. Nu jā, vienkārši tagad no tā ļoti daudz apjoma, kas notiek attālināti, vienkārši ētāk ir bērniem nu, kaut kādu uzdevumu parādīt, lai vieglāk tur izrunāt, lai visi saprot par ko. Nu, tā praktiski izmantošanai vienkārši tāpēc pietrūkst. Mēs zinām, un mēs zinām, ka pedagogi mūsu grāmatas vienkārši pārfotografē un liek ekrānus, tas nav normāli. Es saku, mēs strādājam pie tā. Jā. Vai ir vēl kāds jautājums? Ja nav, tad es drīkstu vēl vienu. Labi. Tie ir praktisks. Tā, man interesanti likās, kāpēc pirmā daļā ir 5 tēmas, bet otrajā ieplānot 4, jo otrais semestris ir daudz garāks nekā pirmais. Es došu vārdu Vinetai par šo. Savādāk, Vineta, tu būsi maz runājusi. Nē, nu tas jau ir ļoti vienkārši temati. Paši pa sevi ir garāk un tiem ir vairāk stundu. Tāpēc. Un, teiksim, arī tas, ka pirmais pusgads ir jānoslēdz, nu, patiesībā vajadzētu noslēgt ar Ziemassvētkiem, ar svētkiem, tad nu, tas ir noticis, un tad pārējais mums ir jaunajā pusgadā, bet stundu skaits ir lielāks otrajā pusgadā. Un vēl piebildi, ka pirmā nodaļa katram ir daudz īsāka. Jā, jo tā iepazīšanās nodaļa ir ļoti īsa, tajā nav arī divas apakšnodaļas, tā kā viņas īstenībā varētu teikt, ir 4 lielas nodaļas katrā grāmatā. Jā, nu runa jau nav par to, ka tur būtu jābūt 5 vai 4 vai 4 un 5, runa ir par stundu skaitu. Un runājot par stundu skaitu, Linda varbūt arī neminēja, mēs esam devuši ieteicamo stundu skaitu, kas ir mazāks nekā stundu skaits, kas ir paredzēts pēc programmas. Tas ir tāpēc, ka skolotājs pats var brīvi izmantot tās stundas, kas nu tā kā paliek pāri vai kas nav aizņemtas, teiksim, ar mūsu grāmatu un ar tiem tematiem. Uh-huh. Paldies par atbildi. Paldies visiem, kuri Tārzētavā ir ierakstījuši. Paldies, ja vairāk jautājumu nav,
Tad es atgādinu, ka šo materiālu varēsiet apskatīt arī māci un mācies sadaļā pie pirmās klases šo semināru. Gaidam jūsu pieteikumus, lai visiem grāmatas pietiek un izmantojiet Latviešu valodas aģentūras materiālus un ceru, ka ar daļu no jums tiekamies 17. februārī jau strādājot pie foršām idejām, kā darboties ar mūsu materiāliem. Paldies un milzīgs paldies visiem, kur raksta paldies. Paldies, paldies. Mums visiem kopā izdodas un turamies pie veselības. Tas tagad ir galvenais. Tā.